Nu jā, es domāju, ka mēs varam šobrīd turpināt mūsu sarunu par ticības apliecību. Mēs pagājušā reizē tikām līdz faktiski otrajam ticības apliecības rindkopai par Jēzu, par Dieva dēlu, vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu. Mēģināsim vienkārši iet cauri tam tekstam, kāds ir ticības apliecībā, jo tā nākamā lieta, ar ko tad ticības apliecība mūs konfrontē, ir, ka Jēzus ir ieņemts no Svētā Gara un piedzimis no jaunavas Marijas. Šis varbūt ir viens no tādiem visproblemātiskākajiem ticības apliecības tekstiem, jo mēs, kas esam paraduši visu skaidrot, pamatojoties uz faktiem un zinātniskām iespējām un to, kas ir iespējams un kas nav iespējams, šeit pamatā cilvēki visbiežāk klūp un ātri vien izrunā šos vārdus, bieži vien viņos tā arī neiedziļinoties. Un te ir jāatgādina, ka Jēzus piedzimšanas stāsts ir arī stāsts ne tik daudz par to, kā tas notika, bet ko nozīmē tas, ka Jēzus ir dzimis un kā. Stāsts mums to atklāja. Viņš, kā es saku, ne tik daudz runā par precīzi, detalizētu, kas notika tad un tad un tad un tad, bet ko tas nozīmē. Līdzīgi tāpat kā pasaules radīšanas stāsts runāja par to, kāda ir šī pasaule, arī Jēzus piedzimšanas stāsts runā par to, kāds ir cilvēks. Tie ir tie sākuma stāsti, Bībelē gan radīšanas stāsts, gan Jēzus dzimšanas stāsts. Tāpēc arī tas ir stāsts par to, kā piedzimst īpašs cilvēks. Kādā veidā piedzimst īpašs cilvēks. Un ja mēs šo te ieņems no Svētā Gara piedzimis no jaunavas Marijas skatāmies tikai tādā racionālā nozīmē, tad, protams, ka tas ir ļoti nesaprotami. Izskatās, ka Jēzus ir bērns, kuram nav bioloģiska tēva, taču neskaitām teologi vēstīja, ka, piemēram, arī piedzimšana no jaunavas, šis apzīmējums, šis stāsts, šis nosaukums, nav jāuztver tikai bioloģiski. Patiesība par piedzimšanu no jaunavas nav meklējama kādos medicīniskos izmeklējumos, bet gan tā iespējams ir viena metafora, ar kuras palīdzību tiek pateikts, ka, piemēram, ieņems no Svētā Gara, ka tas ir cilvēks, kurā dievišķais un cilvēciskais ir brīnumainā veidā, ļoti īpašā veidā savienojies kopā. Tāda ir tāda viena uzskata, kas mēģina to tā kā skaidrot. Vēl cits uzskats ir tāds, ka piedzimšana no jaunavas ir kā tāds izteikums, kas pasaka, ka šeit nāk pasaulē kaut kas patiešām jauns no cilvēka, no kura nekas nav līdz šim dzimis. Piedzimšana no jaunavas un ieņemšana no Svētā Gara ir izteikumi, kas pasaka, ka šī cilvēka rašanās nav saistīta ar kaut kādu vardarbību, ar kaut kādu piespiedu raksturu, ar kaut kādu varu, ar spēku, kuru tajā laikā pārstāvēja vīrieši. Šis tā teikt, tas vīriešu trūkums drīzāk ir stāsts par to, ka tur ir tas varas un spēka un tāda piespiešanas un tāds vardarbības trūkums.
atceroties to, ka ebreju valodā gars ir sieviešu dzimtē, roā, tad doma tātad, ka te dzimst viens cilvēks, kas nāk no šī roā, no šī gara, no tā paša gara, kas tātad vidinās virms pie pasaules radīšanas, no tā paša gara, kas, par ko mēs runāsim vēlāk, kas rada baznīcu. Un beigu beigās arī es vienmēr atceros man kolēģi vienās prediķī teikt to, ka ieņemts no svētā gara var saprast arī, ka tas ir cilvēks, kas nāk no Dieva. Kas nāk no Dieva, tā izjūta, ka šis bērns ir no Dieva. Tas, ka šis stāsts nav pašsaprotams, ne tikai mums, bet arī Jēzus laika cilvēkiem pierādās daudzkārt un dažādi evaņģēlija tekstos, kur mēs redzam, protams, ne ļoti centrāli un dominējoši, bet tas tiek pieminēts, ka tad to vietējo cilvēku attieksme pret Jēzu ir tāda mazliet divdomīga šad un tad. Vai ne? Ka, piemēram, tiek sacīts, ka vai tad no viņa var nākt kaut kas labs un kas viņš te tāds ir, tur kaut kāds galvenieka dēls. Tā attieksme pret Jēzu ir tāda it kā pret cilvēku, ar kura piedzimšanu saistās kaut kāda neskaidrība, kaut kāds tā, tāds noslēpums, vai ne? Bērns, par kura tēvu nav īsti skaidrības, un to mēs šo pavadienu mēs atrodam atkal un atkal evaņģēlijos, ka šī te tāda neskaidrība tajos cilvēkos ir, un tam iepratī ir šī Marijas milzīgā pārliecība, šī izjūta, ka šis bērns ir no Dieva, ka šis bērns ir no svētā gara. Pie tam jāatzīmē, protams, arī, ka Marijas jāvārds tajā stāstā par eņģeli Gabrielu, par šo veist, ka šis bērns ir no Dieva, ka šis bērns ir no Dieva gara, un viņas teiktais jāvārds tam ir arī jāvārds pašai tā idejai, ka cilvēks var būt pilnībā no Dieva. Ka tas ķermens, ka tā matērija ir ar dievišķu nodomu un dievišķu dzirkst. Un varbūt tāpēc arī Marija izveidojās par tādu kā paraugu vai tādu musturu vai kaut ko ļoti īpašu, ka viņa saka jā tam, ka tas ķermenis nav kaut kas netīrs vai kaut kas, kur ir kaut kāda neskaidrība vai kā citādi, bet ka šis ķermenis ir no Dieva. Viņa nes sevī kaut ko no Dieva. Un man vienmēr ļoti patīk tas Mateja evaņģēlija. Jūs zināt, ka Lūkas evaņģēlijā ir tas Jēzus piedzimšanas stāsts jau tāds samērā romantizēts, vai ne? Tur ir tā kūtiņa un tur ir visi tie tur Betlēma, vai ne, un Ganiņa, un tas un tā, un tas ir tas stāsts, kas parasti tiek izrādīts, un pat viņi runā. Bet Mateja evaņģēlijas runā patiesībā par kaut ko daudz dziļāk visā tajā notikumā, viņš runā par attiecībām. Un Mateja evaņģēlijā, kā zināms, centrā atrodas nevis Marija, bet Jāzeps. Un mēs varam ļoti interesanti redzēt, kā Jāzeps uztver. Un Jāzepam nav ne mazāko šaubu, ka ar šo bērnu, kuru Marija gaida, nav kaut kas kārtībā. Un viņš faktiski dara to, ko jebkurš vīrietis tajā laikā dara, ka uzrādams, ka viņa līgavu gaida kādu bērnu, kurš nav viņa bērns. Viņš ir gatavs šo sadarināšanos atsaukt un teiksim, darīt to gan diezgan tā cilvēciski, teiksim, nenolikt Mariju pilnībā zem sitienu, bet aiziet no viņas svarpeni, teiksim, nozust miglā. Un viņš zina, ka tas nav viņa bērns, un Jāzeps to arī vēlāk zina, un viņš tas ir skaidrs. Un tas neparastais ir, ka tajā naktī, kad viņš to ir izlēms darīt, bet pirms viņš to izdara, arī pie viņa atnāk eņģels, un
Un eņģēls viņu pārliecina, ka lai viņš uzticās, ka tas, ko Marija sevī nes, ir no Dieva. Un priekš manis tas vienmēr ir bijis tāds interesants apliecinājums tam, ka te ir runa gan par to bērnu, gan arī vēl par kaut ko dziļāku. Ka tev ir jāuzticās, ka tas, ko tu otrā cilvēkā nesaprot, no kā viņš nāk, un kas ir tās saknes, un no kā tas vispār ir radies, un tas, ko tu nekad arī nevar uztvert, varbūt kā savējo, kā tādu daļu no sevis, ka tev ir jāuzticās, ka tas ir no Dieva. Ka tajā otrā cilvēkā tas ir no Dieva. Un tad, kad Jāzeps šo te uzticās, tad arī kaut kas tur pagriežās un pašķirās. Kaut gan, protams, ja mēs skatāmies šos Jēzus piedzimšanas stāstus, tad interesanti ir, ka viens stāsts runā no Marijas viedokļa, Lūkas evaņģēlijas stāsts, kurā Jāzeps vispār neparādās, un otrs stāsts runā no Jāzepa viedokļa, kurā savukārt Marija tikpat kā neparādās. Un mums nav stāsta, kurā viņi abi ir kopā. Tā ir man vienkārši viena interesanta lieta, ka mums nav stāsta, kur mēs varētu... Ir, protams, pēc tam radītas bildes, kur tā svētā ģimene draudzīgi sēž pie tā bērniņa un viss ir tik ļoti laimīgi. Bet mums nav evaņģēlijā stāsta, kur mēs tiešām redzam to izlīgumu starp šiem Jēzus vecākiem. Mums nav. Viņi pēc tam tur dodās un bēg kopā uz Ēģiptu un tā un šitā, bet mums nav šī stāsta. Un tas ir interesanti, ka tas paliek gaisā, un tas rada to iespaidu, ka patiešām tie divi cilvēki, kuri kaut kā, jā, viņi spēja palikt kopā, viņi kaut kā spēja, bet viņi vismaz, mēs nezinām, vai viņi izrunājās, vai viņi izlīga ap šo visu lielo tēmu, jo, kā mēs zinām, Jāzeps pēc tam arī, tā īpaši neparādās vairs uz skatuves, ka tikai, ka Jēzum ir 12 gadi, vai ne, tad tas ir pēdējā ziņa, ka viņš ir dzīves, ka viņš ir tāds Jāzeps, ka tie Jēzus vecāki iet uz Jeruzālēm kopā ar Jēzu, kur viņš tur pazūd uz dažām dienām, un tad viņi pēc tam ir ļoti satraukti. Bet šī tēma paliek tādā nenoskaidrotībā. Tas, kas ir interesanti, un es domāju, ka to varbūt jūs esat dzirdējuši, ka ticības apliecība runā par Jēzus piedzimšanu un runā par Jēzus ciešanām un nāvi, bet ticības apliecība nerunā par Jēzus dzīvi. Un tas ir ļoti interesanti, ka vienīgais, kas kaut ko runā par Jēzus dzīvi, ir komats. Un to es esmu aizņēmies no kādiem man pazīstamiem teologiem to domu, ka starp piedzimšanu un Jēzus nāvi ticības apliecībā ir tikai viens vienīgs komats. Un jautājums ir, kasai šī komata slēpjās. Jo ticības apliecība ir pievērsusies tikai piedzimšanai un nāvei. Un tad es pats to esmu skaidrojis, ka tas varbūt kaut kā saistās ar kristietības sākumiem, kad proti tāpat kā bērnam, kuram tā lielākā interese ir par tām dzimšanas dienām un par to savu piedzimšanu, viņam tā dzīve vēl nemaz nav nekādu lielā, lai par to reflektētu. Un tad vienā brīdī viņš sāk domāt, kas būs tad, kad man mamma nomirs, vai tā viņam tā nav atkal ienāk tajā redzeslokā. Un viņam vispirms jāizskaidrojās ar šiem diviem lielajiem robežstāvokļiem, piedzimšanu un nāvu. Un tikai pēc tam, kad viņš ar to ir ticis kavā, viņš var pievērsties dzīvei. Un varbūt kristietība iet ļoti līdzīgu ceļu, ka proti, un to mēs arī ļoti labi redzam, piemēram, tie lielie svētki baznīcas gadā, kas ir radušies jau pirms gadsimtiem, vai ne, tad vienmēr, nu kas tad ir tie lielākie svētki? Vai nu tie Ziemassvētki, vai nu tie lieldienas, lielā piekdiena, klusā nedēļa, vai ne? Ap to viss griežās. Mums nav tādi Jēzus dzīves svētki, mums nav tādi baznīcas gadā kaut kādi svēti, kur mēs esam pievērsti tieši viņam, tieši viņa dzīvei. Un arī kristietības vēsturē vienmēr kaut kā ir bijis tas uzsvars uz tiem Jēzus dzīves noslēguma notikumiem, uz to pēdējo nedēļu, bet mazāk ir domāts par to, ka faktiski tā pēdējā nedēļa jau ir rezultāts visam tam, kas tur bijis iepriekš.
Un tāpēc arī mums ir jāpievēršās ticības apliecībā arī šim komatam un jāmēģina noformulēt, kas tad ir Jēzus, kas tad ir viņš kā cilvēks. Ne tikai, ka viņš ir dzīves un miris, bet kas ir viņa dzīve, kā mēs to varam izteikt. Jo redzēt, piedzimšana un nomiršana ir tie brīži mūsu dzīvēs, kur faktiski mēs vairs savu dzīvi īsti nekontrolējam. Vai vēl nekontrolējam, vai vairs nekontrolējam. Un tie ir tie, tās ir tās robežu punkti, kur mēs nepārvaldam savu dzīvi, kur citi mūs kaut kur nes, kaut kur noliek, kaut kur pienaglo. Un tāpēc arī par šīm tēmām, par viņām ir ļoti viegli pēc tam viņas interpretēt un runāt, jo tas ir kaut kas, ko mēs varam visu kaut ko runāt par Jēzus piedzimšanu, mēs varam meklēt visu kaut kādas interpretācijas Jēzus nāvei, jo tas bērniņš, kas ir tajā silītē un tas, kas pie tā krusta ir piesist, viņi ir ļoti nekustīgi, viņi vai vairs nevar neko iebilst, neko sacīt, vai ne? Un tāpēc tas stāsts ir tomēr par to, ka Jēzus ir tas, kas ir dzīves, vai ne? Viņa dzīve. Un ja mēs sakam, ka mums ir jāvēršās, jāatgriežās, jāvēršās pie Jēzus, mums ir kaut kas ar viņu jādara, mums ir kaut kādā veidā viņš jāpielūdz vai viņam jāsako, tad mums ir jāsako tam, kas ir bijusi viņa dzīve, tam, kas ir bijis viņš pats. Un viens teologs, būtībā vairāk teologu, viņi mēģinājuši dot tādas, zināmas, bet tāds tā kā raksturojums Jēzus dzīvei. Un tos es gribētu arī jums ne tikai nosaukt, bet mazliet pakomentēt, kas Jēzus tā tad bija, kas ar šī komats slēpās. Pirmkārt, Jēzus bija dzejnieks, viņš runāja tēlos un metaforās par Dieva valstību, viņa runas bija tādas, kuras pēc tam nepadevās tādai ļoti striktai analīzei, tās nebija tādas racionālas runas, tie nebija konstitūcijas panti, tās nebija formulas, tie nebija dogmatiski apgalvojumi, daudz vairāk tā bija dzeja. Tā bija dzeja, un tā viena mana doma ir, ka mēs nevaram, ka sekot dzejai nozīmē nevis sekot tiem vārdiem, kas tur ir rakstīti, bet atklāt to vēstu, atklāt to būtību, vai ne? Jēzus bija šāds dzejnieks, šāds patiešām cilvēks, kurš runāja šādā dzejiskā valodā, un es domāju, patiešām viņa lielā mērā viņa mācība sastāv no šādas dzejas, un tāpēc arī, piemēram, no vienas puses mums ir teoloģija, un teoloģija ir tātad mācība par Dievu, loģiska mācība, argumentēta mācība, bet tam iepratī varam sacīt, vai mums ir tāda teopoēzija, teodzeja, kas nerunā loģiski, racionāli, bet kas apraksta lietas tēlos un līdzībās un metaforās, kas apraksta lietas daudz emocionālāk, tuvāk, daudz mūsu dvēselēs saprotamāk. Un man šķiet, ka ja nākotnē vēl pastāvēs teoloģija, tad nākotnē noteikti pastāvēs teoloģija, kas ir izlīdzsvarota ar šo teo dzeju, teo poēziju, vai ne? Jo tam mūsdienu cilvēkam mēs vairs neesam mierā, ka par lietām, kuras nav racionāli pierādāmas, tiek runāts racionālā veidā, kas ir tas galvenais trūkums visiem teoloģiskiem izteikumiem, kāda mums ir līdz šim pieejama. Otrakārt, Jēzus ir dziedinātājs, un viņš ir nevis kāds zavīšu taisītājs vai kāds maģisku vārdu teicējs, bet viņa dziedināšana notiek tajā, ka viņš cilvēku ņem nopietni, viņš katram ir gatavs pieskarties, viņš ne no viena nenovēršas, viņš dāvā savu mīlestību, un viņa klātbūtnē cilvēku patiešām paliek veselāki. Viņš izstaro kaut ko tādu,
ka tu vienkārši sajūties viņa klātbūtnē labāk. Un dažkārt tas arī atsterojās tavā ķermenī, atsterojās tavās iekšējās kaut kādās psiholoģiskajos mehānismos un tā. Treškārt, Jēzus ir, un tas ir svarīgi, viņa laikam, ka viņš ir sieviešu draugs. Es esmu sācis šur tur vietot tādu apzīmēm, kā Jēzus draudzenis, kas izklausās bišķi divdomīgi. Bet viņam patiešām bija daudz draudzeņu. Dažas no viņām patiešām lielākas draudzenis nekā viņa draugi. Piemēram, lieldienu notikumā, kur mēs redzam, ka tieši Jēzus draudzenis ir tās, kas tur nonāk pirmajā plānā. Un to es gribu uzsvērt tieši tāpēc, ka tas ir viens laiks, kur sievietes netiek ņemtas nopietni, un Jēzus līdzās visiem citiem, kuri netiek ņemt nopietni, bet kurus viņš ņem nopietni, īpaši pievēršās lūkšai cilvēces daļai, kas ir sievietes. Viņš ar viņām sarunājās acu līmenī, viņš viņas ņem kā līdzvērtīgus cilvēkus, un starp citu tieši sievietes evaņģēlijos aprakstītajos notikumos izdara lielākos, būtiskākos atklājumus par to, kas Jēzus ir. Piemēram, tāpat Marija Magdalēna, kur katoļu baznīca ir jau pasludinājusi par apustuļu apustuli. Tā pati samariešu sieva pie akas, kura aptver, ka viņš ir Dieva sūtītais. Tā pati Marija, Martas māsa, kura sēž pie Jēzus kājām un ir viņa skolniece, ir viņa mācekle. Šie un daudzi citi gadījumi ir ļoti neparasti, šokējoši, skandalozi, un tas, ka viņi parādās evaņģēlijas stāstos, pasaka, ka kristīgā kopiena ļoti lielā mērā atšķīrās no vispārējās pasaules tieši tajā ziņā, ka viņi pavisam savādāk izturējās pret sievietēm, pret bērniem un pret nabadzīgajiem vai svimniekiem vai visa veida citādi dažādu likstu un kaišu nomāktiem. Un patiesībā, ja mēs gribam pasacīt, ko kristietība labi ir izdarījusi pasaulē, tad principā lielā mērā tas ir tas, ka viņi ir izmainījusi vispār attieksmi pret šīm trim lielajām cilvēku grupām – sievietes, bērni un teiksim, apspiestie, nabadzīgie, marginalizētie un tamlīdzīgi. Otrakārt, tas ir treškārt vai ceturkārt, nesaukšu tos cipars, tātad Jēzus bija eksorcists. Ne tādā nozīmē, kā varbūt mēs to saprotam no kādām filmām tagad, bet ka viņš saprata to, kas ir tas cilvēkā, kas cilvēku sasaista, kas cilvēku bloķē, kas cilvēku padara atkarīgu, destruktīvu. Viņš spēja identificēt to, kas no cilvēka ir, tā teikt, jāizdzen, vai kas cilvēkam traucē būt cilvēkam. Jāpiemina arī tēma, kas vienmēr ir bijusi kaut kur gaisā, proti par Jēzus seksualitāti. Par to Bībele nerunā. Ir izteikts dažādas minējumas, dažādas spekulācijas. Mēs automātiski pieņemam, ka viņš bija neprecējies, ka viņš dzīvoja celibātā, jo nekur nav minēts pretējais. Citi apgalvo kaut ko pretēju. Piemēram, viens viedoklis ir par Mariju Magdalēnu. Skaidrības nav. Un tā viena skaidrība ir tikai ļoti skaidra, kad evaņģēlijos tiešām par to nekas nav sacīts. Līdz ar to tas ir tā, kā tā ir, kā ir. Vienīgi, protams, ir jāpadomā par tādām tēmām, ka viņamsim tāds neprecējies rabi vai skolotājs, to laik ir visnotaļ neiedomājama lieta vai ļoti neparasta lieta. Cilvēks, kurš nav precējies pēc 30, visticamākais tiek ierindots ļoti lielu neveiksminieku un Dievu sodītu un novādētu cilvēku kompānijā,
jo viņš nav izdarījis to, kas ir jāizdara katram kārtīgam savu tradīciju un savu tautu un Dievu cienošam vīrietim, ka viņam ir jāprecās un jārada bērni. Man gan šķiet pašam tuvāks tas punkts, ka Jēzus patiešām bija bez ģimenes, bet nevis tāpēc, ka ar to viņš gribētu kaut kā īpaši uzsvērt, ka tas būtu kaut kāds augstāks vai garīgāks, nezinu, kāds tur stāvoklis. Bet tieši tāpēc, ka ar to viņš sevi ierindoja to kompānijā, pret kuriem absolūtais vairākums nostājās ļoti kritiski un ļoti nicinoši. Ka viņš neieņemot šo lomu, kas bija pats pa sevi saprotami, jebkuram tā vajag cilvēkam un nepieciešam lomu, viņš patiesībā kļūpa par outsideru. Par tādu, nu gan rizvai kā Abrahams, kurš tur neiederās vienkārši tajā visā lietā, viņam jāiet prom no viņa zemes, vai ne, jo viņš vienkārši tur, tas tāpēc cita arī Sāru, vai ne, Abrahams, ja viņam nebija bērni, un tā iemesla dēļ, tas ir viens no iemesliem, kāpēc, no viens puses mēs sakām, Dievs viņu aicināja, tad prom no šīs zemes, bet vai tu atsauktos kaut kādam aicinājumam, vai ne, ir jābūt kaut kam tevī, nu, ka tu vairs arī nevar tur palikt. Un ļoti iespējams, ka tieši šī te bezbērnība bija tas iemesls, kāpēc Abrahāms jau bija iztumts no šīs savas cilts, no savas sabiedrības, no savu tēvu zemes, un kāpēc viņš arī tik vienkārši atsaucās šim aicinājumam doties prom no kaut kādas vides, kura jau viņu vairs neuztvēra par savējo, kura viņu jau stūma laukā. Un man šķiet, ka ir šis te pabediens arī saistās ar Jēzu dzīvi. Bet Jēzum bija daudz draudzeņu, sīvietē viņa dzīvē bija liela loma, un nekādā veidā nevar noliekt, ka vislielākā loma viņa dzīvē bija Marijai Magdalēnai, kura līdzās ar Jēzus māti ir tā, kas arī stāv pie krusta. Pirmā, kura pieredz augšām celšanos un pieredzēt augšām celšanos, par ko mēs mazliet vēlāk runāsim, nenozīmē to, ka vienkārši tu gadījies kaut kā vietā, kur tas notika, un tu pirmais to redzēji, vai ne? Bet pieredzēt augšām celto nozīmē pieredzēt cilvēku kā tāpēc, ka tev ar viņu ir kaut kāda ļoti tuva saite, jo augšām celšanos nevarēja nofotografēt, to nevarēja nofilmēt. Tā bija mistiska pieredze katram, kas to piedzīvoja. Un kā zināms, nav tādas liecības, ka, piemēram, augšām celto būtu piedzīvojuši, nu, ja visi cilvēki, kas vienkārši tur gāja garām un kaut kā viņi tur gāja un skatās, o, tur viens mirušies staigā tagad apkārt. Bet drīzāk tā bija pieredze, kuru pat cilvēki, kas Jēzu pazina, viņi nebija par to pārliecināti līdz galam, jo tas bija tas pats Jēzus, bet tomēr kaut kāds pilnīgi cits. Un līdz ar to augšām celšanās pieredze ir vienmēr saistīta ar tevi daudz vairāk. Tā nav kā tā fakts, vai ne, ka, nu, nezinu, tur nokrīt kaut kāds zars, un mēs visi redzam, ka viņš nokrīt, un tas vienkārši fakts, ko nofotografēt, nofilmēt. Un tas, ka Marija Magdalēna pirmā piedzīvo šo augšām celšanās pieredzi, tas saka kaut ko ļoti, ļoti daudz par tām attiecībām Jēzum ar šo Mariju. Un jūs atceraties, tur vēl ir tā, ka Marija grib Jēzum pieskarties, un viņš saka, nepieskaries man. Tiksim, tas pieskaršanās laiks, tas laiks ir beidzies, un ir sācies kaut kāds cits laiks. Jēzus bija liels bērnu draugs. Ja mēs atceramies, tad ir ļoti maz vietu evaņģēlijos, kur mēs redzam, ka Jēzus kļūst nikns. Un viena no šīm vietām ir, ka viņš kļūst nikns tempļa priekšpagalmā, kur ir saceltas visādas lafkas vai tur mainīt naudu. Un tās lafkas ir saceltas vietā, kas ir rezervēta templī pagāniem, proti cilvēkiem, kas nav jūdi. Un šo lafku dēļ tātad neviens nejūts, vispār nevar pa templi ienākt, tāpēc, ka tā vieta, kas viņiem ir rezervēta, ir aizņemta ar šīm te lafkām. Un tāpēc Jēzus kļūst nikns, ne jau par to, ka tur tā nauda tiek mainīta vai ka tur tie baloži tiek tirgoti, bet par to, ka tas ir aizņēmis vienīgo
oficiālo vietu, kur cilvēki, kas nav nejūdi, viņi var pienākt tuvāk Dievam. Un tad otrkārt viņš kļūst nikns, tad, kad Jēzus mācekļi aizliedz bērniņus nest pie Jēzus, vai ne, kur mammas savus zīdaiņus Jēzum garā mejot gribēja pie viņa nest, vai viņš viņu svētīt, un mācekļi viņu saprāja, ko mēs lasām katrās kristībās, starp citu. Un tad Jēzus kļuva nikns un savus mācekļus aprāja un norādīja, ka kāreiz bērni ir tie, kuros ir redzams Dieva valstības zīmes, un ka tieši bērnā ir kaut kas tāds, no kā ir visiem pieaugušiem jāmācās. Un tad arī starp citu Jēzus, viņš ir tāds pamatā salīdzinoši mīlīgs cilvēks un laipns un draudzīgs, bet ir dažas vietas, kur viņš kļūst ļoti negants un runā baisas teksts. Un, piemēram, viens no tiem baisajiem tekstiem ir, ka viņš vienā brīdī saka, ka ja kāds apgrēcina vienu no šiem vismazākajiem, un to viņš runa domā gan par bērniem, visticamākais gan varbūt vispār par cilvēkiem, kas ir kaut kādā veidā mazi un neievērojami un nenozīmīgi citu acīs, tad viņš saka, nu ja kāds kaut ko tādu dara, tad tam būtu labāk, ka viņš vispār akmeni aplikt ap kaklu un noslīgt jūras dziļumos, vai ne? Un teiksim, Jēzus bieži tā neizsakās, vai ne? Nu tik dramatiski, nu tik vardarbīgi, vai ne? Un tas ir tas, kur viņš to saka, tieši ja kāds kaut ko dara bērniem. Un tas, protams, ir to vērts padomāt tieši saistībā ar visiem šiem pedofīlijas skandāliem un tamlīdzīgi, vai ne, kas nebūtu, nav tik vienkārši apzināti un atklāti, vai ne, kur baznīca kā reiz tieši mēģinājusi to noliekt, vai ne, šo vardarbību pret bērniem, un tas ir ļoti īpatnēji, ka tieši par to, par ko Jēzus ir šausmīgi nikns, to ir tik grūti kaut kā atzīt, ka arī baznīca tur ir iesaistīta, bet par daudzām citām lietām, par kurām viņš nebūtu nav tik nikns, tur protams, sakau, kādreiz baznīca ļoti izsakās un ļoti ir ļoti vēl eksperti un tamlīdzīgi. Tad var sacīt, ka viņš ir tāds gudrības skolotājs, jo viņš runā par dzīvi, un es domāju, to ir vērts atgādināt sev, ka Jēzus runā par dzīvi, nevis par to, kas būs pēc dzīves. Viņš nedefinē lietas, bet viņš runā metaforās, viņš runā kā tāds viens klasisks sava laika gudrības skolotājs. Un pie tam es jums iesaku, ja vēl neesiet lasījuši, Sintijai Buržo ir ļoti interesanta grāmata arī latviešu valodā par šo tēmu, piemirst to nosaukumu, bet man liekas, ka tur bija, ka Jēzus gudrības skolotājs vai kaut kā tā, patiesās gudrības skolotājs, jo viņa faktiski balstās tur diezgan daudz doma evaņģēlijā, kas sastāv no Jēzus izteikumiem, ka mēs zinām, citos evaņģēlijos ir gan Jēzus izteikumi, gan arī apraksti, kur viņš gāja, ko viņš darīja, kā viņš dzima, kā viņš mira, bet šajā ārpus kanoniskajā doma evaņģēlijā ir tikai izteikumi, tā kā aforismi, kuri daļa no viņiem arī ir atrodam jau kanoniskos evaņģēlijos, bet tiksim, nu, tāds kā tāds viss plašākais tāds Jēzus izteikuma, tāds teksts ir tieši šis tom evaņģēlijs. Tad varat teikt tā, ka Jēzus ir prieka radītājs, prieka meistars, un tādā ziņā viņš tiešām tā arī tika no daudziem saukts, ka viņš ir grēcinieks, viņš ir negals un vīndzērājs, vai ne? Atbildēt tāds rīma, vai ne? Un tāds, kam tur tas vīns garšo. Un to teica par viņu, vai ne? Ne jau bez pamata, droši vien. Viņa, piemēram, viena no mīļākajām lietām ir rīkot mielasts, kā mēs zinām. Viņš taisīja mielasts, cilvēkus ielūdz, un viņš gāja arī uz citu mielastiem, tā. Tāds, nu jā, ir tāds cilvēku, vai ne? Nu, es viņu aizēju kādās skāzās un skaties, viņš atkal sēž priekšā, vai ne? Aizēju citās skāzās vai bērēs, nu atkal pie viņš sēž, vai ne? Un tā, ka staigā tā pa tiem mielastiem. Nu, tas Jēzum bija diezgan raksturīgi, ka viņš to tā, tiksim, viņš bija
viņš bija sastopams šajos mjaustos. Ne, nu, protams, arī tas stāsts, ko es vairāk kārt priecājies par to, vai ne, ka mums tomēr jāpadomā, ka tur ir kaut kāda fīča tajā, ka Jāņa evaņģēlijā pirmais Jēzus brīnums ir kāzās Kānā, vai ne, kur vienmēr ir bijis ļoti interesanti, ka pirmais brīnums ir nevis, ka Jēzus dziedina kādu nabagu cilvēku vai kādu mirušo uzceļ augšā vai vēl kaut ko izdara sabiedrībai derīgu, bet viņš kāzās pārvērš ūdeni vīnā, 600 litrus apmēram vai 700, cik var spriest, pēc tiem apjomiem, kur tas ūdens tika ieliec tie jūdu tradīcijas mājās vienmēr bija tā tovera, kur ūdenī cilvēki mazgāja kājas vai ieiet iekšā mājā, un tur bija diezgan daudz tas ūdens, un to viņš pārvērš vīnā. Nu, tā kā teikdams, nu, lūk, ja jums vajag vīnu, tad es jums to vīnu dodu, cik jums vajag, un tas ir tāds viens. Tad Jēzus arī bija tāds, viņu var stāt pat integrētāji, jo viņš vienmēr sasēdināja pie viena galda ļoti dažādas cilvēkus, un tajā ziņā viņš pat tiešām jau savā dzīvē radīja ieskici tai kopienai, kura pēc tam vēlāk viņa gara spēkā veidojās baznīcai, proti, ka viņš visu laiku sapulcināja kopā visu slāņu cilvēkus, savstarpēji pretrunīgus cilvēkus, savstarpēji neiecietīgus cilvēkus, gan analfabētus, gan zvejniekus, gan prostitūtus, gan teologus, gan muitniekus, gan visus. Un tas bija tāds viens, vēl Jēzu varētu saukt par klusētāju, jo viņš bieži devās vienatnē, un viņš līdzsvaroja savas runas, savu rīcību ar klusēšanu. Viņš bija arī miera nesējs, nevardarbīgā ceļa gājējs, piemēram, viņa nevardarbīgā pieeja, nevardarbīgais veids, kā viņš, ko viņš izturēja līdz galam, līdz pat krusta nāvei. Tas ir kaut kāds ļoti liels tāds viņa raksturojošs lielums. Un, protams, arī, kas tas mazliet sadar kopā ar to jautājumu, vai viņam bija vai nebija ģimene, ir, ka viņš ir bijis tāds arī ģimenes noviedzējs. Un tas arī ir tāds interesants moments, kas būtu jāatcerās visiem, kuri ļoti, ļoti iestājās par to, ka ģimenes vērtības ir tāds bez maz vai visfundamentālākās kristietības vērtības, kas, protams, tā arī ir, bet no citas puses mēs redzam, ka Jēzus mācība un Jēzus darbība pauž tādu ambivalentu attieksmi, pirmkārt jau pret savu ģimeni, viņš aizbēg no ģimenes kā bērns, viņš aizraida prom savu māti un māsas, kas nāk vai viņu vestu pie prāta, kad viņš ir ar saviem mācekļiem kopā un aizgājas prom no tiem pienākumiem, kas viņam kā droši vien dēlam savā ģimenē būtu jādara. Mēs redzam arī, ka viņš savus mācekļus izsauc laukā no tām saitēm, no tām ģimeniskajām struktūrām, kurās viņi ir. Atcerieties, ka tur ir tas dramatiskais stāsts par Pēteru sievas māti, kur ir ļoti sanervozējusies, ka tagad Jēzus ir aizvilinājis prom viņas notu, un tad viņai uznāk tas drudzis, ar ko Jēzus tiek galā, un tad tā sievas māte beidzot akceptē visu to lietu, un viņa kalpo šiem Jēzus mācekļiem un Jēzum, un palīdz viņiem. Katrā ziņā mēs redzam, ka šis ģimenes jautājums Jēzum nav pašsaprotams, un tam ir savs iemesls, proti ģimene tajā laikā ir viens no tiem instrumentiem un veidiem, kā cilvēka liktenis un dzīve pretēji viņa iekšējām vēlmēm, iekšējiem talantiem, iekšējiem aicinājumiem, kā šī dzīve tiek iegrozīta noteiktās gultnēs, noteiktos uzdevumos, un tur, no kuriem tu tā īsti nevarēji atkartīties vairs. Un Jēzus nerunā par kaut kādu romantizēto ģimeni, bet viņš runā par ģimeni kā par varu struktūru, kā par spēku, kura, teiksim, cilvēku bieži vien pakļauj, kur cilvēki iegroza noteiktā virzienā. Un tāpēc es domāju, ka šis aspekts ir ļoti būtisks. Ja mēs atgriežamies, tad citu es tur tā aizgāju prom, sākdams runāt par to, vai Jēzum bija vai nebija ģimene, tieši par Jēzus seksualitāti, tad, protams, ka
Man šķiet, ka ja mēs apliecinām, ka Jēzus ir patiesa cilvēks, tad, protams, ka nav neviens aspekts, kurš nepiederētu pie Jēzus, kas saistās ar cilvēku, ar cilvēku kā tādu. Un tas, ka varbūt šis jautājums mums šķiet viss tāds dīvainākais, kā tas var Jēzum piederēt, vairāk saistās ar to, ka kristietībai nav laba vēsture vispār ar šo jautājumu un vispār ar ķermeniskumu. Un mums visiem ir galvās vai ne, kaut kādi tabū jautājumi un tamlīdzīgi, bet es esmu dziļi pārliecināts, ka ja baznīca vienmēr ir teikusi, ka Jēzus ir patiesi cilvēks, tad jebkas, ko Dievs ir radījis pie cilvēku un izveidojis, tas arī bija Jēzu. Un te ir jāatšķir tas jautājums par viņu seksualitāti un par viņu šo ģimeniskumu, jo tas, kā es jau teicu, tā attieksme pret ģimeni Jēzum ir tāda ļoti ambivalenta un nebūtu tāda pašsaprotama. Bet nu, mēs esam tikuši pār tam komatam, un tagad mēs pievēršamies mazliet Jēzus nāvē, Jēzus ciešanām, un ticības apliecība par to runā ļoti kodolīgi. Viņa tā kā tādā bezmaz vai vienkāršā veidā vienkārši pasaka, ka viņš ir cieti zem Poncija Pilāta, krustā sists un nomiris. Un šī vienkāršība ļauj rada telpu dažādām interpretācijām, protams. Vispirms, ko ir svarīgi pamanīt, ka ticības apliecība neko nerunā par to, ka Jēzus nāvē būtu vainīgi ebreji, kā tas vēlāk kļūpa par tādu vispār pieņemtu faktu un izraisīja arī, teiksim, holokaustu un vispārējos notikumus, kas saistās ar ebreju vajāšanām. Jo ticības apliecība ļoti skaidri un gaiši pasaka, ka viņš ir cietis zem Poncija Pilāta. Kā lūk, tas pēdējais un izšķirošais vārds Jēzus notiesāšanā ir šim Poncijam Pilātam, kurš ļoti īsā procesā pret Jēzu vai arī ir pārliecināts, vai arī nav pārliecināts par viņu vainu, viņš viņu notiesā. Un skaidrs ir, ka protams, šis naids pret Jēzu vai skaudība pret Jēzu vai greizsirdība pret Jēzu, tas nāk no šīs ebreja reliģiskās elites. Un savukārt Poncijas Pilāts, kā arī citi viņa priešgājēji, bija notiesājuši daudzus un dažādus mesijas, kuri par tādiem ir tikuši uzskatīti no tautas kādiem slaņiem, jo mesija tas bija tāds politisks jēdziens, kā vai pasaka, tas bija tiešām tāds jēdziens, kas pasaka, tas ir cilvēks, kurš pretendē uz valsts varu, kurš pretendē uz to, nostāties pret Romas impēriju, kas atgriež šai okupētajai Izraēlu teritorijai kaut kādu savu, teiksim, iepriekšējo nozīmi un tā. Un šķiet, ka arī Poncijas Pilāts, cik mēs varam paskatīties evaņģēlijos, ir cilvēks, kurš jūt, ka Jēzus nav guži tāds kā visi citi šie līdšanējie mesiji. Viņš jūt šo te spriedzi, kas saistās ar šo ebreju reliģisko elitu sinedriju. Viņš jūt viņu skaudību, viņu naidu pret Jēzu, viņu tādas manipulācijas, kādā veidā viņi rīkojās. Bet tik un tā viņš paraksta šo te spriedumu, jo pretējā gadījumā viņam varētu rasties grūtības ar savu priekšniecību, ar ķeizaru. Viņš apķer, viņš, protams, saprot, un tādā ziņā interesanti, ka šis Poncijas Pilāts, viņš ir kļūst par tāda cilvēka tēvu, kurš no vienas puses saprot, kas te notiek. Viņam nav šaubu par to, kas īsti slēpjās aiz šīs te kampaņas pret Jēzu, bet tajā pat laikā viņš arī neko nedara, vai kaut kā to vietu izlīdzinātu, vai kaut kādā veidā nostātos skaidri Jēzus pusē. Viņš patiesībā ir tāds samērā pasīvs, un viņš vienkārši paraksta to papīru, ka Jēzus tiek nodots
tiek notiesāts uz nāvi. Un, un tajā ziņā viņš arī neieklausās savas sievas teiktajā, kā zināms, tas skaistais, interesantais ir, ka viņa sieva naktī redz baisu sapni. Šeit viens no evaņģēlijiem to stāsta, kur viņa redz, ka Poncijas Pilāts daudz cietīs šī taisnā dēļ, un viņa mēģina to viņam no rīta teikt tajā lielās piekdienas rītā, bet viņš viņu neņem vērā. Tad tas vienmēr atgādinājums, ka jāieklausās, ko tavs sieva saka, vai ne? Pretējā gadījumā tiešām tā ir, ka viņu šo nabagu piemin tagad visu mūžu, visās ticības apliecībās, un teiksim, viņš tiešām nav pārāk labā pozīcijā. Bet kas, es domāju, ir svarīgi, ka ticības apliecība nevienā brīdī nesaka, ka tie bijuši ebreji. Un evaņģēlija teksts mums arī to nesaka. Mēs redzam, ka tā ir ebreju vadība, viņu baznīcas vadība, viņiem garīgā vadība. Un Pilāts kā tāds oportunists vai nekurš neko nedara, lai kaut kādā veidā to patiesību atklātu un kaut ko viņam ir sajūta, ka kaut kas labi nav. Jēzus tiek sists krustā, nevis nomētāts akmiņiem, kas bija tradicionālā ebreju nāves soda izpildes veids, kas bija tikpat brutāls, bet daudz īsāks, bet Jēzus cieš krustā sišana ir daudz stundu miršana, Jēzus nomirst jau pēc 6 stundām, bet citi, protams, cieš daudz ilgāk. Viena liela tēma, kas varbūt mums ir pašsaprotama, es tiešām nezinu, cik daudz jūs esat par to domājuši un sekojuši līdz, bet tā milzīgā lielā tēma ir par to nozīme. Jēzus nāves nozīme, kas tas bija, un jau pat jaunā derībā jau parādās pirmo reizi šis te apzīmējums, ka Jēzus ir miris par mums, ka viņš ir miris par mums. Un šis par mums ātri vien kļūst par tādu interpretāciju Jēzus nāvē, ka viņš ir miris kā tāds izpirkuma upurs, kā upurs mūsu grēku dēļ. Un te mazliet ir jāapstājās pie šīte, ka viņš ir tā kā tāds cilvēks, kurš ir kļuvis par upuri, kurš ir upurēts, tāpēc vai grēku dēļ nemirtu visi citi cilvēki, ka Dievs viņu ir upurējis kā tādu izpirkumu upuri, un līdz ar to tad arī cilvēks ir brīvs no grēka, jo par viņu ir upurēts šis Jēzus. Te gan mazliet ir jāapstājās, jo tas ir stāsts par to vispār cilvēku upurēšanu, kas, protams, ir ļoti parasta lieta arheiskās kultūrās, bet Bībelē savukārt jau ļoti agrīni Bībeles teksts vēstīja par ļoti striktu vēršanos pret cilvēku upuriem. Pirmais tāds ļoti skaidrais ir Abrahāms un Izāks, kur mēs redzam, ka Abrahāms saņem striktu un konsekventu norādījumu neupurēt savu dēlu, kaut kad viņš ir gatavs to darīt un pārvērtnās par tā svarīgumu un vajadzību. Vēl jau vairāk mēs pēc tam vecā derībā redzam daudzu praviešu izteikumos principiālu vēršanos pret jebkādu veidu upuriem. Vai ne? Tas ir tas interesantais, kur tur, piemēram, Amos un tur Jozeja un daudz citu praviešu, viņi saka, ka Dievam riebi visi tie upuri. Un starp citu, Jēzus šos praviešus arī diezgan iemīļo citē. Un jaunajā derībā mēs redzam it īpaši, teiksim, Jēzus mācībā par ienaidnieku mīlēšanu un par Dievu valstību, ka jebkāda veida komunikācija cilvēkam ar Dievu, ar upuru palīdzību tiek vienkārši noliekta, tiek vienkārši atspēkota, ka tas nav tas ceļš, kādā veidā cilvēks komunicē ar Dievu, ka cilvēks pienes Dievam kaut kāds upurs un kaut kā viņu iežēlina un kaut kā atmaidzina viņa sirdi, un tad nu kaut kas tur var notikt. Šis te ir pilnīgi nost. Jau 20. Gadsimtā René Girards, viens franču reliģijas filozofs, ir ļoti skaidri norādījis, ka Jēzus ciešana un nāve
tiek interpretēta kā absolūta jebkāda upurēšanas mehānisma beigšanās. Un teiksim, viņa nevardarbība pie krusta un tas, ka viņš kļūst par šo grēkāzi, pret kuru visi savēršās un tā vietā, lai Jēzu aizstāvētu, pat viņa draugi viņu noliedz, tad viņš, šis René Girards, viņš saka, ka lūk, Jēzus ciešanas un Jēzus nav atmaskošu upurēšanas mehānismu, kurš vienmēr pasaulē un cilvēcē ir bijis tas veids, kā mēs esam tikuši galā ar cilvēkiem, kas mums nepatīk, un otrkārt, ar ko mēs esam tikuši galā ar to spriedzi, kas mūsu starpā ir valdījusi. Jo proti, Žirārs raksta par tādu interesantu fenomenu, ka jebkurā kopienā, jebkurā grupā, tieši cilvēkā mītošās vardarbības dēļ, samilst spriedze, un lai šī spriedze neiznīcinātu šo grupu, šī grupa neapzināti kādu izvēlas par grēkāzi, un visi saviedējās pret šo grēkāzi, un viņu vai nu istum laukā, vai nu viņu, nezinu, teiksim, izspēlē uz viņa kaut kādas savas ambīcijas vai savas problemātikas, bet jebkurā gadījumā ik pa brīdim, jebkurai grupai, jebkurai kopienai un sabiedrībai nepieciešam šādu grēkāžu, lai viņa varētu vispār turpmāk pastāvēt un dzīvot, un tāpēc arī bieži vien šie grēkāži tiek uzskatīti par paša, piemēram, mēs tur vien esam tagad nomušījuši, un mūsu vidū iestājas miers, un mēs tagad esam ļoti piepieši draudzīgi, un mēs sakam, lūk, Dievs ir mūsu vidū. Tātad Dievs ir tas, kurš stāvais tās vietas, vai ne, ka mēs esam pareizi darījuši, ka tas cilvēks bija to pelnījis, ka viņš bija ļauns, un viņš tur bija tas un šis, un tagad Dievs ir tik ļoti priecīgs, ka mēs esam to cilvēku nomušījuši, ka mēs tagad esam miera un svētības pilni, lūk no tā upura staro pilnīgu svētību, vai ne, ka mēs tagad varam visu mierīgi dzīvot. Un René Girards norādīja, ka šo mehānismu mēs ieraugam arī Jēzus ciešanās un nāvē. Un otrkārt, protams, lielais jautājums, vai tiešām Jēzus, kurš noraidīja šo upuru nepieciešamību, pats brīvprātīgi būtu kļuvis par upuri, ko Dievs būtu upurējis par mūsu grēkiem. Un protams, ka, kā es teicu, jau jaunā derībā ir parādās šie vārdi, ka viņš ir izpirkuma upurs par mums, bet jautājums ir tikai, kam viņš ir tas izpirkuma upurs. Teiksim, kas saņem to maksu? Viens skats ir, ka Dievs, bet otrs skats ir, ka tas ir tie cilvēki. Ka Jēzus upurē sevi cilvēku dēļ, ka nevis viņš tiek upurēts, ka Dievs viņu upurētu, ka Dievs jau būtu iepriekš visu paredzējis, bet ka Jēzus iet šo ceļu un viņš ļauj ar sevi izdarīt to, ko cilvēki viņam izdara, tāpēc, lai atklātos viņa mīlestības, viņa nevardarbības, viņa būtības, viņa jēgas, pat viscentrālākās lietas. Un tādā ziņā es domāju, ka mūsu domāšanu kristietībā ir ļoti ietekmējis Canterburyjas Anselms, 11. Gadsimta teologs, kurš pirmais izvirzīja to teoriju, ka Dievs ir ļoti, ļoti aizvainots cilvēku grēku dēļ, un viņš ir tik aizvainots, ka viņam ir nepieciešams kaut kāds gandarījums par to, ko cilvēki ir izdarījuši, un kaut kāds izlīdzinājums. Un tāpēc, teiksim, Dievu varētu, šo aizvainojumu varētu mazināt tas, ka tad tie grēcinieki paši kaut kas ar viņiem notiktu slikts vai ne. Bet tā kā Dievs mīl cilvēku, viņš negrib, lai ar cilvēku man tiek kaut kas cits slikts, viņš sūta savu dēlu. Un tad šim dēlam ir jāmirst cilvēku vietā. Tas tiešām ir apmēram tā, ka nu, tev ir piespriedzis nāves sods, bet kāds nomirst tavā vietā? Kāds tad tu esi tagad brīvs no tā soda? Šī doma nāk no Canterburyjas Anselma,
neparasti patiesībā tikai tāds darījums, ko Dievs veic ar Jēzus starpniecību. Un šis skats ir tāds ļoti dominējošs kļuvis ar laiku, ir tīpaši protestantu baznīcā, kurš gan ir problemātisks tāpēc, ka viņš rada tādu dīvainu priekšstatu par Dievu vispirms, un otrkārt ir pretrunīgs arī tāpēc, ka taču nav jau tā, ka ja tā būtu, ka Jēzus nomirst pie krusta un ar to viss ir atpestīti, bet tas nav tā, ka viss ir atpestīti, tāpēc, ka vai tu būtu atpestīts, tev ir vai, nu tad visvāk jātic tam, ka tas tā ir noticis, vai arī joprojām pastāv kaut kāda nosacījuma, kaut kādas lietas, daļ kuriem tu vēl neesi līdz galam atpestīts, un tas padara visu to lietu tādu mazliet problemātisku, jo ja tas tiešām būtu tā, kā tas Canterbury's Anselms to rakstīja, tad tas nozīmē, ka mums, nu, ka mums, es būtu absolūti drošs par to, ka cilvēks ir pestīts, bet tieši tā nedrošība, tieši kaut kā tā nedrošība ir tā, kas dominē, un teiksim, arī, nu jā, tur ir tāda, es tikai gribu norādīt, ka šī Canterbury's Anselma teorija ir tikai viena no, kā mēs varam uz Jēzus nav skatīties un tamlīdzīgi. Patīk atgādināt Johannes Danus Kotu, kurš ir savukārt 13. Gadsimta teologs, kurš izvirzīja pretēju teoriju un teica, ka Jēzus nav nācis pasaulē tāpēc, ka cilvēks ir grēkojis, tāpēc, ka viņš nāk vai to vispār to situāciju kaut kā glābt un cilvēku tā kā atpestīt no tā grēcīguma, bet ka Jēzus nākšana pasaulē jau ir sākotnējs Dieva plāns un nodoms, un ka tas nav saistīts tiešā veidā ar cilvēku grēcīgumu, bet tiksim tā, viņš teica apmēram tā, ka Jēzus dzimšana un dzīve un nāve nav tāds Dieva plāns B situācijā, kad cilvēks ir kritis grēkā, bet gan plāns A, ka jau no paša sākuma Dieva nodoms bija nākt šajā pasaulē cilvēkā, Jēzu, un būtībā tas pieder pie kaut kāda cilvēka ceļa, ka viņam ir jāpiedzīvo Dievs cilvēkā, viņam ir jāpiedzīvo šī mīlestība, ko viņš tikai abstrakt kaut kā domās savās vai kaut kādos priekšstatos pietuvojās tai. Un tas, protams, ir pilnīgi kaut kā cits skats, un tas mazliet izlīdzina to, ka tā mūsu pārāk lielā pievērstība un ņemšanās ap to grēku tēmām, tas, protams, ir vienmēr klātesoši, bet tajā pat laikā mēs saprotam, ka ir kaut kas, kas stāv tam pāri, un ka patiesībā tas arī līdzsvaro tādu mūsu tādu, kam mēs īsti pievēršamies un kam nē. Un cits starpā es domāju vēl tādu interesantu lietu, ka tieši visi grēkāži, kuri ir par tādiem kļuvuši vēstures gaitā, ir tīpaši arī ķeceri, ir tīpaši arī visādas, teiksim, raganas, kas ir tikušas sadedzinātas un tamlīdzīgi, ka tie visi ir Kristus asins liecinieki, ka proti šie vajātie ne tikai pirmajos dažos gadsimtos, kuri tika vajāti šīs kristīgās pārliecības dēļ, bet arī visi citi, kas ir nokļuvuši šajā vajātā grēkāšu pozīcijā, viņi visi nes šo, teiksim, Kristus nāvi tajā, ko cilvēki ar viņiem ir izdarījuši. Un tas ir arī tas iemesls, ko mēs lielā piekdienā darām, kad mēs uz krusti rakstam tos, kas ir sīsta krustā tagad. Nokāpes mirušo valstībā, runa šeit ir nevis par kaut kādu soda vietu, agrāk mirušo valstības vietā teica Elle, nokāpes Ellē, tagad arī, ka jūs satiekaties ar kādiem citiem draudžu ocekļiem dievkalpojumā, kaut kur citur, bieži vien viens saka Ellē, viens saka mirušo valstībā, bet tas stāsts ir nevis par to, ka viņš tā eksistē kaut kādu soda vietu, bet mirušo valstība ir no vārda Sheol,
ebreju vārds šeol, kas apzīmē vistālāko vietu no Dieva. Dieva tāluma pieredze, Dieva tāluma pieredze. Šī nokāpšana mirušo valstībā bieži vien tiek attēlot arī gleznās, un ir piemēram gleznas, kur redzams, ka Jēzus ir nokāpis mirušo valstībā, tur ir Ādams un Ieva un Noā un vēl tur viskaut kas, un tās ir tādas ļoti foršas bildes, jo viņas pasaka, ka Jēzus ir nokāpis pie cilvēkiem, kas viņi nekad nav pazinuši, kas nekad nav pa viņu dzirdējuši, un tā tad pestīšana attiecās uz visiem cilvēkiem, visos laikos, visos laikmetos, uz pagātni un nākotni, un tas ir tāds ļoti interesants moments. Tā kā mēs varam šodien skaidrot šo te nokāpšanu mirušo valstībā vai ellē, mēs varam to skaidrot un apzināties tā, ka Jēzus nokāpj tajā manī, ko es esmu no sevis atšķēlis. Ja tā ir tā, ja mirušo valstība ir tā vieta, kas ir vistālāk no Dieva, tad tā ir vieta arī, kas manī ir vistālāk no manis paša. Un tā ir ziņa, ka Jēzus nokāp manos neapzinātajos manā zemapziņā, manos neapzinātajos bezdibeņos. Viņš nokāp visur, visā tajā manī, ko es neuzskatu par sevi, un viņš nokāp tajā materiālā manī, kas man par dzīvi ir uzkrājies un ar ko es esmu iztūmis un nostūmis malā, un viņš nokāp, lai mani darītu atkal veselu. Tas man šķiet izlai gaismu uz to, ko vispār šī nokāpšana mirušo valstībā nozīmē. Jo man nav pārāk liela šauba par to, ka mans, nezinu, mirušais vectētiņš ir patiešām kopā ar Jēzu, kopā ar Dievu, un par to man diža šauba nav, bet man drīzāk ir šaubas, vai Jēzus ir tur manī, kas ir tas nepieņemtais, kas ir tas baisais, kas ir tas, ko es nekādā veidā, par ko man kauns, ko es nevaru pieņemt sevī. Un viņa pestīšana jau arī nozīmē to, ka viņš dara mūs par veseliem cilvēkiem, par viengabalainiem cilvēkiem, par cilvēkiem, kas ir atkal integrēti, kas ir atkal ar to visu, kas mēs esam. Un tā nokāpšana mirušo valstībā viņu arī varam skatīt nevis tādā dzīvības nāves sakarā, bet tādā mazliet citā aspektā. Tā kā tā. Iziesim cauri vēl atlikušajām divām lietām, kas ir par Jēzu šeit, un tad mēs uztaisīsim pauzi, un tad pēc tam ķersimies pie svētā gara. Par augšām celšanos mēs ticam, ka tātad es ticu uz Jēzu, kurš augšām cēlās no mirušajiem, un te atkal ir tāds interesants stāsts, ka proti, kā es jau teicu, tas, kādā veidā cilvēki pieredz augšām celto, nav tas, kā viņi redz visi cits pārējās lietas. Šī augšām celtā pieredzēšana ir vairāk kā tāda mistiska pieredze, un to jau arī apliecina paša Jēzus apraksts, kāds viņš ir kā augšām celtais, tātad viņš ir tāds, kuru ne visi draugi uzreiz viņu pazīst. Pamatā no sākuma nē, pēc tam rodās apjausma, ka tas ir viņš. Viņš šķērso matēriju, viņš iet cauri aizslēgtām durvīm, viņš piepeši te parādās, te pazūd. Viņš it kā ir no šīs pasaules, un it kā nav. Un viens formulējums tam ir tāds, ka viņā augšām celtajā redzamā un neredzamā pasaule saplūst kaut kādā vienā veselumā. Un šo te tādu absolūtu inovāciju tādā ziņā, ka tas, ka tie cilvēki patiešām sastopās ar kaut ko, ar ko viņi nekad nav sastapušies, jau norāda arī tas, ka nebūtu par šo augšām celšanos būt kaut kāds no sākuma milzīgs prieks, un ka viss tur būtu milzīgi apgarot un tagad baigi priecātos. Taisa notrāda, tas viss pasākums no sākuma sastopās ar jaunām šaubām, un cilvēki ir tādi sabijušies, un viņi nezin, ko darīt, un viņi noliedz, vai ne. Un tikai pamazām tur tas kaut kā tā sajūta atgriežās vai parādās, ka Jēzus ir dzīvs, ka nāvē nav pēdējais vārds un kaut kas tāds. Protams, mums ir ļoti grūti saprast, par ko šeit ir runa,
Tā iemesla dēļ, ka mēs domājam racionāli, mēs domājam kaut kādā tādā matērijas veidā. Viena lieta, kas ir ļoti svarīga, ka Jēzus, kas man šķiet ir ļoti svarīga, es domāju, ka jūs esat dzirdējuši, bet kur mums ļoti jānovelk tā atšķirība zīme, ir ļoti Jēzus augšām celšanās nav atdzīvošanās. Atdzīvošanās ir viena lieta, un augšām celšanās visam kaut kāda cita lieta. Atdzīvojās koks pēc ziemas. Vai, es nezinu, kā mēs kādreiz sakam, tur, nu, patiesību sakot, jau mums arī nav tāda liela pieredze ar atdzīvošanos, ka neatdzīvojas te viss kaut kas cits. Bet, ja mēs paņemam tām ne tik burtiski, bet, piemēram, runājam par attiecībām vai par kaut kādām notikumiem vai kaut kā tādām lietām, tad, protams, ka var būt tā, ka tas, kas ir miris, piepeši kaut kādā ziņā atdzīvojās un atkal ir dzīves kaut kādas šādas lietas, piemēram, attiecības vai kaut kādas atmiņas vai kaut kas tāds. Bet Jēzus augšām celšanās nav atdzīvošanās, jo viņš neatgriežās iepriekšējā stāvoklī. Viņš neatgriežās, viņš atkal nav tas pats. Viņš atkal nav tas, kas bija iepriekš. Viņš ir kaut kas cits. Un tāpēc augšām celšanās ir došanās uz priekšu, ka proti es tā domāju, ka augšām celšanās ir jauna cilvēciskās esības forma, kuru mēs nepazīstam neviens, bet kuru vienīgo mēs varam redzēt šajā Jēzus stāstā, Jēzus liktenī. Līdz ar to tas ir kaut kas tāds, ar ko mums nav tā pieredze, un to mēs nevaram arī pierādīt. Tāpēc, ka nav nekāda tāda pierādījuma, kuras mēs varētu likt priekšā par augšām celšanos, nec tukšais kaps, jo tukšais kaps var būt tukšs, tāpēc, ka Jēzus termini kāds nozoga. Mums nav tādu vēsturisku pierādījumi, jo šis nav vēsturisks notikums. Augšām celšanās ir nevis vēsturisks, bet pārvēsturisks notikums. Viņš ir vairāk kā vēsturisks. Viņš ir pārvēsturisks un pārracionāls notikums. Un varētu teikt tā, ka pie tiem dažiem, kuri sastapās ar augšām celto, kuri sāka ticēt, ka tas ir iespējams, viņi piedzīvoja noteiktu veidu šo mistisko pieredzi, viņi ieskatījās aiz nāves robežas, viņi ieskatījās tur, kur vairs nav telpa un nav laiks. Un, protams, ka tā ir viena pieredze, ko ļoti grūti ir pēc tam ieteikt vārdos, un tikai to var ieteikt kaut kādos tēlos un bildēs, un es domāju, ka tas, kad mēs lasām par šiem notikumiem, par šo te pieredzi, nevis tik daudz notikumiem, mums ir jāsaprot, ka šeit mēs sastopamies nevis ar faktoloģisku materiālu vai zinātnisku pierādām pētījumu, bet ar dzeju, kura mēģina mums aprakstīt šo pieredzi, kura nav nofotografējama un nav nofilmējama. Tajā pat laikā tiem, kas to piedzīvoja, par to nebija nekādas šaubas, nec par Jēzus identitāti, nec par pašu pieredzi. Protams, ka šī pieredze kļuva par to, kas arī baznīcu sāka veidot. Un es domāju, ka šī pieredze tieši tāpēc ir ārkārtīgi būtiska, un viņa atrodas bez maz vai tādā, teiksim, centrā. Un tādā nozīmē patiešām stāsts ir par to, ka ja kāds cilvēks netic šādai pieredzei, viņš neusticās šādai pieredzei, viņš saka, ka ar nāvi ir viss cauri čus, un mēs tad pazūdam nebūtībā, tad tur ir tāda milzīga problēma, jo kristīgā ticība balstās šajā augšām celšanās pieredzē, viņa balstās šajā augšām celtajā Jēzu. Un līdz ar to ticība, ka Jēzus ir augšām celies, vēlreiz saku, tā nav tik daudz ticība kaut kādam vēsturiskam faktam, bet tā ir ticība šai pieredzei, ko piedzīvoja pirmie mācekļi, tā ir ticība, ka cilvēks, ka cilvēka esība, viņa nebeidzās ar nāvi, un ka runa šeit ir par nevis, ka Jēzus ir uzmodināts no mirušajiem, un atkal viņš ir dzīvs, un viss sākās no Hainmau, bet ka Jēzus dzīvo arī miris. Un tas ir tas vienmēr šis te interesantais paradoks, ka mēs sakam, ka Jēzus ir
Jēzus ir cietis, miris un augšām cēlies. Un tas miris nav pagātnes formā, ka viņš vairs nav miris. Un ka viņš vairs nav krustā sists, jo viņš ir krustā sists, mēs visu laiku uz viņu skatāmies, kā uz krustā sisto. Mēs, tas nav tā kā, ka mēs nezinu, mēs tagad pastīto savu bērnības bildi, kur es biju lācīti kaut kādu apķērs, un es teiktu, nu, un es tagad pastos to bildi, es saku, es vairs tas neesmu. Ne tas lācīts ir, ne tas bērniņš ir, nav vairs tāda, nu, tāda linārda, kas tur sēdētu ar to lācītu rokās, tāda vairs nav. Un principā, ja man kāds jautā, kas es esmu, es nelieku šo bildi kā ar to lācītu tagad priekšā, un ja man kāds prasa, lai es iesniedzu fotogrāfiju, kad ir apliecība, es viņam nesūtu to bildi ar lācīti, jo es saprotu, nu, ka es arī neizskatos kā tāds, vai ne? Bet krustās es to mēs joprojām. Viņš joprojām ir. Mēs nesakam, tas ir viss pagājis, viss uz redzēšanos sen noticis, to vispār aizmirstam, tas no nu, citu laikmetu stāsts. Bet tas, ka mēs šo krustās es to joprojām liekam sev priekšā, tas nozīmē, ka tas ir kaut kas, kas ir, un arī tas miris joprojām ir, un arī augšām cēlies joprojām ir. Un augšām cēlies ir tas, kurš ir miris un dzīves kopā. Un tas ir tas interesantais, ka te nav runa par to, ka augšām celšanās atceļ vai izslēdz to, kas ir bijis iepriekš, bet tā ir izjūta un ticība, ka cilvēks dzīvo arī miris. Cilvēks dzīvo arī miris. Es mēģinu te pateikt kaut ko, kas īsti nav līdz kaut kā racionāls, bet tā tas ir. Uzkāps debesīs, sēž pie Dieva visvaldītāja tēva labās rokas. Jēzus atgriežas pie tēva. Un, protams, mums jāatcerās, ka šis stāsts atgādina par pasaules izpratni, kāda toreizējiem cilvēkam bija, ka augšā ir debesis, vidū zeme, apakšā pazeme. Un, ka Dievs sēž kaut kur debesīs, un tur aiziet arī Jēzus. Ko arī liek tā mums domāt debesbraukšanas notikums, kur Jēzus paceļās un izgaist mākoņos un tā. Jāatzīmē, ka pašam Jēzum par debesīm ir cits koncepts. Viņš nerunā šeit par geogrāfiju, bet, ka viņš runā par Dievu valstību, viņš saka, tā nav kaut kāda lokāla vieta aiz zvaigznēm, bet stāvoklis attiecības, nevis pēc nāves, bet dzīves laikā, tā teikt, neredzamā šīs realitātes dimensija. Un tad, kad Jēzus saka, ka Dieva valstība ir mūsu vidū, ka debesis ir mūsu vidū, mūsos precīzāk arī, tad, protams, rodās tas jautājums, ka viņa debesbraukšana nenozīmē aiziešanu prom no šīs realitātes, bet rīzāk paslēpšanos šajā realitātē. Kā to arī viens teologs norādījis, tāds Kristiāns Hebards, ka Jēzus kopš debesbraukšanas spēlē ar mums paslēpes, ka viņš ir paslēpies šajā realitātē, viņš ir paslēpies iekš šīs realitātes, un šī realitāte ir vienīgais, kur varam mēs viņu arī atrast. Un, piemēram, Toma evaņģēlē ir viens tāds Jēzus izteikums, kas jo īpaši šo te domu izgaismo, kur tas izteikums ir tāds, ka tu pārcēt koku un es tur esmu, tu pacel akmeni, tur es esmu, tu man tur atradīsi, un Jēzus ir šajā realitātē. Nevis aiz šīs realitātes, nevis kaut kur pēc nāves, bet šeit. Un visbeidzot, viņš nāks tiesāt dzīvos un mirušos, un šis, protams, 5. Gadsimta izteikums ir saistīts ar šīm te milzīgajām gaidām un cerībām, kas kristietībai pirmajos gadsimtos bija, ka Jēzus atgriezīsies visnotaļ ātri, vēl šīs paudzes laikā, un tas viss notiks kaut kādas pēdējās, tā teikt, lietas, eskatoloģiskās lietas visnotaļ ātri. Un tas, protams, jautā par to, nu, kas ir tas pasaules gals un kā tad tas ir, kad Jēzus nāks otrais. Un te tikai dažas tādas piezīmes, ka, protams, jāatcerās, ka pasaules gals nav pasaules bojāeju, bet pasaules piepildījums, pasaules sasniedz savu mērķi. Otrkārt, Jēzus atkal atnākšana ir vienmēr saistīta ar diviem veidiem, kā viņi tiek aprakstīti, ka viņš nāks kā zibens un visi tad redzēs un visi piepieši atapsies un tur piepieši sapratīs, ka tas ir viņš, vai arī nāks kā zaglis naktī, ka neviens
ne zinās, ne redzēs, ne jutīs, un viņš jau būs iekšā. Un tāpēc šie abi veidi ir vienlīdz līdzvērtīgi un vienlīdz notiekoši, ka proti Jēzus otra atnākšana no vienas puses līdz galam kaut kad vēl ir priekšā, bet no citas viņa jau notiek un ir sākusies ar to pašu brīdi, kad Jēzus paslēpās šajā realitātē, debesīs uzkāpdams, vai ne, tajās debesīs, kas ir iekš realitātes. Un Jēzus otra atnākšana, ja mēs to skatām kā tādu zagu naktī, tad tās ir tās visas parādības, ko mēs redzam, kur cilvēki kļūst Jēzum līdzīgāki. Tad, kad mēs redzam, ka kādi cilvēki rīkojās līdzīgi Jēzum, Jēzus ir atnācis. Viņš ir atnācis otrais, tā teikt. Tur, kur mēs redzam, ka tas notiek baznīcā, Jēzus ir atnācis otrais. Tur, kur mēs redzam, ka tas notiek kaut kur citur, piemēram, nezinu, bērnu cimnīcas fons kaut ko izdara tādu, ka mēs redzam, o, lūk, Jēzus tā būtu rīkojies. Tas ir pilnīgi viņa darbs, vai ne? Tas ir pilnīgi viņa darbs, ka kāds savāc naudu vai teiksim, tur no vēža slima bērna varētu labāk savā teiksim, palātā justies, vai ne? Lūk, mēs sakam, tur Jēzus ir atnācis otrais, tur viņš ir atnācis otrais, tur viņš ir atnācis otrais. Un tas ir tāds ļoti plašs, kur mēs to redzam. Viņš vienkārši vienā brīdī nepiesakot, kaut kā neafišējot, tur nenotiek kaut kāda tur afekts, ka tur tagad kaut kas nezin kas, mēs kaut ko daram Jēzus vārdā, bet mēs vienkārši vienā jaukā brīdī redzam. Re, ir. O, mums likās, kā te var būt, tā kā nevajadzētu būt, bet re, ir. Un tad mēs arī, jo vairāk ir tie brīži un momenti, kur mēs redzam, re, ir, jo vairāk izgaismojās tas, kur mēs sakam, re, te nav. Ne? Jo tas nav kļūst spilgts, ja blakus ir tā atnākšana notikus. Un tādā ziņā, protams, vienā brīdī tas pārvēršās tajā otrajā metaforā kā zibens, jo tad, kad šie punkti kļūst arvien vairāk, un viņi vienā brīdī, nu, kā lai pasaka, tas tāpat kā, teiksim, rodās kaut kādas saliņas, un vienā brīdī mēs skatāmies, o, kontinents ir izveidojies, vai ne? Viņš ir atnācis. Vairs nav nekādu šķirbu, vairs nav nekādu plaisu. Un, protams, ka savukārt cilvēkiem vai grupām vai kaut kādām ticības pārliecībām vai kam, kuri nav līdzdalījuši to Jēzus atnākšanas, to slepenoto to momentu, viņiem tas būs pārsteigums. Vienā brīdē bāds. Mēs domājām, ka tās nav Jēzus atnākšanas zīmes, kas tur bija redzētas, bet tagad izrādās tas ir, un visi pārsteigti, un viņi ir šokā. Ko lai mēs tagad darām? Tas ir apmēram tā kā vasaras svētkos, tad, kad apostols Pēters izlaiga gaismu par to, ka jūdi tie, kas tur bija tajā templī vasaras svētku dienā, viņš izskaidroja viņiem, ko viņi ir izdarījuši viss kopā, neatbalstīdami Jēzu un neteikdami neko pret, ka viņš tiek izkrustā. Tad viss bija šausmīgā šokā, visiem piepieši bija acis atvērušās, un viņi teica, brāļi, ko vai mēs darām? Ko mēs tagad vai darām? Un tas ir tas pārsteiguma moments, protams, kas Jēzus otru atnākšanu arī saistās. Nu, kaut kā tā. Kādi jautājumi, nezinu, jāiet biopauzu uztaisīt, jāiet kafiju jāpaņem vai teikt, bet varbūt jums ir kaut kādi. Jā. Jā. Mm. Tāpēc, ka tā labā roka arī ir tāds izteikums, kas apliecina, ka viņš ir nu, tā kā tāds nu, vistuvākais Dievam. Pie labās rokas tev sēžās parasti tajā laika domāšanā, kas ir tev tā kā tādi, nu, dēls vai tur kaut kāds vistuvākais tavs vietnieks vai kaut kā. To labā un kreisā man nav tādi dziļi izskaidrojumi, bet zinu, kāpēc indieši nekad neēda kreiso roku? Nezinu, vai to vajag ierakstīt. nu, arī citi, vai ne? Nu,
indieši, viņi vienmēr jūs redzēsiet, viņai tikai ir viena roka ēdba, ne? Otra roka viņa kad, teiksim. Jā. Nu jā, tas tieši tā. Jā. Bet es tiešām domāju, ka tas labais vienmēr ir saistījies ar kaut kādu tādu, nu, cieņu, tuvumu. Un tad, kad mēs sakam, ka Jēzus ir pie Dieva labās rokas, tas ir tāds apliecinājums, ka neviena cita tur nav, kā tikai Jēzus. Ka nekāda cita ideja vai doma vai kaut kāda ētika vai kaut kāda mācība vai rīcība vai attieksme neieņem to vietu Dievam līdzās. Vai ne? Tā labā roka ir tāds kā tāds apliecinājums tam, ka nu, tā vieta ir rezervēta Jēzum. Kad Jēzus ir tā Dieva labā roka, nu, principā viss, ko dara Jēzus, dara Dievs, un nekas, ko dara Dievs, nav kaut kas tāds, ko nedara Jēzus. Un tas ir tāds, nu, Jēzus ir Dieva roka, teiksim tā, varbūt. Kas atkal nozīmē, ka tikko, kā mēs lietojam šīs te metafors, mēs sakām, nu, vai Dievs ir te, vai tur, vai tas ir Dieva darbs, vai tas nav Dieva darbs, tad Jēzus ir tas lakmus papīrs. Tas ļoti vienkārši. Ja mums ir izveidojusies ar laiku kaut kādu izjūtu iekšēji par to, ko Jēzus dara, ko viņš nedara, kā viņš šajā situācijā vai citā rīkotos, kur viņš nostātos, ar ko, pret ko, tad mums arī rodās, zinām, tāda izjūta par Dieva klātbūtni pasaulē. Vai ne? Un mēs varam visnotaļ autentiski, protams, ierobežot, bet tomēr autentiski izjust to, nu, kā vai pasaka, kas ir no Dieva un kas nav no Dieva. Jo mums ir izjūta par tiem augļiem, mums ir izjūta par to rezultātu, vai ne? Un tas ļauj novilkt tādu zināmu robežu ķirtni starp to labo un kreiso, starp to, kas ir saistīts ar Dieva garu un to, kas nav saistīts ar Dieva garu. Un kad mēs par svēto garu runāsim, tad mēs arī redzēsim, ka tam ir ļoti konkrēti izpausmes veidi, šī svētā gara augļa, svētā gara rezultāts, vai ne? Kas, protams, ir tāds, nu jā, tā kā tā labo roku, jā, tas ir to vairāk saistīts. Ok. Jā. Jā. Es jāvērķu par to nokāpst vai mirušo valstībā un cits sakēlē, jā. Jā, man tā mirušā valstība liekas, nu, kaut kas tāds gadišņi, bet nevajag, kas tad ir tā, ja Nu, tas oriģinālais ir divi vārdi. Ebreju valodā ir tas šeols, kas ir tā mirušo valstība, un tā ebreji izjūta arī vecā derībā. Mēs redzam, ka ir ļoti maz kaut kādi teksti, kas runā par šo, kas notiek ar cilvēku pēc nāves. Un ir tā izjūta, ka nu, nāve ir kaut kas tāds, Un tiešām, ka tu esi vistālāk no Dieva. Tā mirušo valstība ir tāds kaut kāds ļoti attālināts no realitātes, no Dieva tāda vieta. Savukārt Gehenna, šis grieķu valodas vārds, kas piemēram, tiek man liekas sasaistīts ar jūdu, ka viņš tur nonāk, ir geogrāfiska vieta, pie Jeruzālēms, kur dedzina atkritums. Tā bija izgāstuva. No Jeruzālēms, teiksim, visi mēsli, kas nāca, viņi tika tur tajā ielajā dedzināt, un to sauc pa Gehennu. Tā ir vieta, kur nu, nonāk atkritumi, nonāk nederīgais nekam vairāk. Vai ne? Un tādā ziņā es varētu arī izdalīt to, ka piemēram, šādā nozīmē Elpa tiešām ir tāda vieta, kur nonāk... Nu, Un tas, nu nevar atrast vēl, nedara nekam, vai ne? Nu, tas nav tā, ka tas ir, nu, tu tā kā, tad, kad tā teikana savūst un vairs nav salabojama, tu jau viņu nesod izmestam sārā. Tas nav tā doma, bet vienkārši, nu, tu neko nevar izdarīt, nu, ko tu var izdarīt ar viņu? Tu vienkārši viņu izmet ārā. Un tādā ziņā es domāju, ka viens tāds, man patīk tas viedoklis, ko Jirgens Moltmans teologs ir teicis, laikam, pirmais, ka pasaules noslēgumā Elpa būs tukša, jo katram cilvēkam būs atrasts kāds noderīgums, ka pat tie cilvēki, kas ir pilnībā kaut kā gājuši pretējā virzienā, nu, būs kaut kādi
transformācija, būs kaut kāda attapšanās, atmošanās, vai ne, pamošanās, un katrs cilvēks kaut kādā veidā tomēr ieraudzīs to daļu, interesi, vēlmi piedalīties tajā Dieva darbā tālāk. Vai arī, piemēram, jā, tiešām var sacīt tā, ka, nu, Elve ir vieta, kuru ne jau Dievs kādu sūta, bet, nu, tu pats ar savu dzīvi kaut kā tad izvēlies, ka tu esi nederīgs. Nu, teiksim, tas ir ļoti vienkārši, tu, piemēram, nezinu, tu dzīvo kaut kādā mājā un tu nepārtraukti viņu tur posti, vai ne? Un vienmēr sakot, tu beigās pārvērt to visu par kaut kādu ārprātu. Un tu esi vienkārši nederīgs. Tu pats sevi izslēdz valkā. Nevis kāds tevi izslēdz, nevis kāds tevi tur saka, lūk, tu tur tāpēc tu tur nonāc. Bet tu pats sevi nolēmi tam nederīgumam. Tādā ziņā, ka tu vienkārši visi tev mēģina kaut ko, nezinu, palīdzēt, stāvēt līdzās, mācīt, tur viss tiek darīts, bet tik un tā tam nav jēga, vai ne? Un tāpēc, nu, var būt tā, ka, protams, bet man vienmēr ir saistījies, nu, lūk, piemēram, vēl tāds viens aspekts, ka, nu, kādreiz, piemēram, cilvēki, piedzimst un, nu, viņi neiedarās. Viņi ir nederīgi kaut kādā mūsu priekšstatiem par to, ka cilvēks, nu, viens cilvēks piedzimst, viņam nav nekādas spējas, viņš nevar funkcionēt bez cita palīdzības, viņš ir nederīgs šai pasaulē, viņš ir nederīgs mācīties, nederīgs domāt, kādreiz varbūt nederīgs pat komunicēt, viņš neko neatpazīst, neredz, nesaprot, vai ne. Varētu teikt, nu, redzi, nu, nederīgs cilvēks, vai ne? Nu, kam viņš dar? Nu, nekam viņš nedar, viņš vienkārši patērē kaut kāds līdzekļus. Mūsu attieksme pret šādiem nederīgiem cilvēkiem ir, ka mēs nejautājam, kam viņi varētu būt derīgi, bet mēs jautājam, kā mēs varam būt derīgi šim cilvēkam, vienkārši palīdzēt būt tādam, kāds viņš ir, vai ne? Vienkārši būt līdzās, nodrošināt viņam vislabākos apstākļus, vai viņam ir silts, vai viņam ir ko ēst, vai ne. Mēs, teiksim, tā normālā cilvēciska attieksme pret šiem te nederīgajiem, vai ne, ir šāda, ka mēs viņiem dodam to vērtību, kas ir, nu, mūsos. Mēs neprasam, vai viņi pierāda, cik viņi ir derīgi, vai ne. Un es domāju, ka tādā, piedošana, Dieva valstībā, lūk, šāda attieksme ir pret cilvēkiem, kuri būs nonākuši tajā Elē, tajā Gehennā, vai ne? Nevis, ka tagad viss tur stāvēs pie malas un teiks, nu, redzam, basties tur kādu. Nē, pilnīgi kaut kas cits. Un kas zina, varbūt tieši no šīs attieksmes, kāds no tās Gehennas tiks valkā, vai ne? Jo viņš piepieši piedzīvos, varbūt pirmreiz mūžā. Nevis to, ka viņš tur kaut kas ir, bet ka, nu, pret viņu tā izturās. Un es domāju, tās abas stāsti ir kaut kāda, kas man liekas, nu, teiksim, jā, ir tā kā viens otru papildu. Un tāpēc pat kādreiz man liekas, ka tas nokāps Elvē pat varbūt ir precīzāks. Tādā ziņā, ka viņš precīzāk pasaka, ka Jēzus ir kopā ar to cilvēku, kas ir pilnīgi sevi iztūms, tur kaut kādā kā. Citi viņi redz kā atkritumu, vai viņš pats sev redz kā atkritumu. Nekās, tur tas ir tāds precīzāks īstenībā, tas apzīmējums, tā Elva. Bet, protams, ka tā Elva ir saistīta ar visādiem tiem priekšstatiem, es domāju, tāpēc arī kaut kādā brīdī arī mūsu baznīca izšķīrās vietot šo mirušo valstību. Un, starp citu, bet nekās viņi tā kā nepieņēma līdz galam to 90. Gadu sākumā. Tur bija tāda mācītāja konference, kur tur bija baigies strīdi, nu kā tur tā un šitā. Un tad beigās tā arī palika, ka viens saka tā un otrs saka tā. Un bet, nu jā, jā, tā kā. Jo, bet jums bija kaut kas jādara? Kaut ko? Ne? Ne? Jā. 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 Nu, jā, tas, ne, nu, tas tā smieklīgi. Nu, tas komats pa vidu tur vienkārši tiem vārdiem. Nu, teiksim, nu, ciet zem Poncija Pilāta, krustās viss, nomirs aprakts, komats. Nē, komats pirms tam, jā, kad komats, teiksim, piedzimst Jaunās Marijas komats, ciet zem Poncija Pilāta. Kas starp tur nekā nav, ne, tajā ticības apliecībā. Un ka mēs nevaram, nu, nerunāt par to, kas tur starp ir, tai miršanai un piedzimšanai. Tā kā tā. Teorijas par viņu otrreizēju apkārši. Pietības ar to, ka tu daudz kāds pirmais kāds teikt, ka šodien, un kā jāsprāt, kāds
Jā. Jā, jā. Nē, nu, pirmkārt, es domāju, ka Jēzus kā fiziska persona, fiziska, ķermeniska persona, viņš nomira. Viņš nomira. Un augšām celtais Jēzus nenozīmēja, un tas bija tas, tās evaņģēļa liecības ir, vai ne? Nu, mēs saprotam, ka nu, matērija nevar iet cauri matērijai. Nu, tas nav iespējams. Nu, Tas nav ne toreiz, ne tad, un tas ir neiespējami. Tas nozīmē, ka Jēzus ķermenis, ko arī saka šie te evaņģēlī teksts, bija jauns. Viņš bija savā, viņš bija citāda, nu, no citāda teiksim, materiāla, teiksim, sauksim to tā. Un tas nozīmē, ka, tad, ka mēs nevaram šeit fiziskais Jēzus, jo fiziskais Jēzus beidzās ar nāvi. Un, piemēram, ir tev, piemēram, tāds Markus Borgs, viens tāds mūsdienu teologs, kurš pat īpaši tā izšķir, kad ir bija pirms lieldienu Jēzus un pēc lieldienu Jēzus. Tādā nozīmē, ka tas pēc lieldienu Jēzus bija patiešām no citas substances, no cita materiāla. Tādā nozīmē, ka viņš nebija vairs tikai, viņš nebija fizisks. Viņš nebija ne tikai fizisks, bet viņš nebija fizisks. Ja mēs sakam Jēzus otrā atnākšana, tad tas, manuprāt, diez vai nozīmē to, ka kaut kur piepeši mēs tagad skatāmies, o, iet, tas ir viņš, redz, viņš iet un tur rok kaut kādu tur grāvu, vai vaslaps, vai ne, tas ir viņš. Es nedomāju, ka mēs šeit varam tik primitīvi, tik kaut kā tik piezemēt to saprast, vai ne? Mums ir jāgaida tādā nozīmē patiešām, ka mums ir jābūt ļoti pacietīgiem, jo gaidīt nozīmē būt pacietīgam un gaidīt. Es vienmēr atceros, ka tad, kad vēl nebija mobīlē telefonu un pat pageri vēl nebija, vai ne? Tad, kad mēs iepazināmies ar manu sievu, tad es viņu parasti gaidīju autostā. Un es īsti nekad nezināju, kur autobus viņa atbrauks tur no Pierīgas, vai ne? Un gaidīt nozīmē nekad īsti līdz galam nezināt, kad tas notiks, vai ne? Un, protams, tas tur dažkārt tev 15 minūšu, kādu pusstundu, dažkārt pat varbūt ilgāk, vai ne? Es domāju, tā gaidīšana pirmkārt nozīmē šo pacietību, jo mēs šeit gaidam uz kaut kādu procesu noslēgumu, par kuru mēs īsti līdz galam nezinām, kurā šī procesa punktā mēs esam. Bet tā kā arī pie tā trešā ticības apliecības daļas par to svēto garu, es domāju, ka ļoti daudz vienmēr izskanējuši tās domas, ka lūk, šī kristīgā kopiena ir Jēzus redzamība pasaulē. Ka proti, tad, kad Kristus saka, jūs esat mana miesa, jūs esat tas, kas esmu es. Jēzus ir tā kā multiplicējies cilvēkos, viņš ir multiplicējies parādībās, viņš ir multiplicējies sabiedrībā, viņš ir multiplicējies šajā kopienā. Un varbūt vēl vairāk mēs varam sacīt, ka Jēzus, tas mērķis, varbūt lielākais mērķis ir tāds, ka vienā brīdī nevis
es skatos, o, iet Kristus, kā reiz liekas, ka viņš tāds varētu būt. Bet es paskatos uz jums, un nevis tikai paskatos, bet es kaut ko piedzīvoju no jums, un es saprotu, lūk, Kristus. Šis cilvēks rīkojas kā Kristus. Šis cilvēks rīkojas tā, viņš nevis tikai rīkojas kā Kristus, bet viņā šis Kristus ir viņa centrs. Es piepieši redzu, ka šajā cilvēkā ir Dievs. Ka vispārējais ir tikai tāds ietvars, vai ne? Bet ka šis cilvēks ir ne tikai kristietis, kurš tur ir kristīts un iesvētīts un pieder kaut kādai draudzai, bet viņā Kristus ir redzams. Un tas ir Kristus. Un tādā ziņā es domāju, ka tādā Kristus otrā atnākšana patiešām ir, teiksim, fiziski tādā nozīmē, ka tas ir kaut kāds moments, kur mēs tagad skatāmies katrā cilvēkā, mēs redzam, ir. Ļoti fiziski, ļoti burtiski, ļoti, jo tas ir fiziski, vai ne? Tas ir pavisam praktiski, vai ne? Jo tā Kristus klātbūtne ir nevis tādā, nu, ka es tagad apliecinu kaut kādu tur ticības gabalu, vai ne? Bet ka es rīkojos, es attiecos, es daru, es esmu. Un, protams, ka tajā brīdī, kad katrā cilvēkā šis Kristus var būt Kristus, ka šis Kristus ir šī cilvēka galvenais motors, motīvs, teiksim, rīcības, attieksmes, viss tas gars, tad, protams, ka viss šī pasaule mainījusies. Tad vairs nav. Tad mēs piepieši saprotam, tas viss ir pagājis, kas te bija iepriekš. Tu vairs neeksistē. Tas ir, tāpēc man tā kārējais patīk domāt, ka, pieņemsim, tas, kāpēc tā ģimene un tā valvība ir tik svarīga, ir tāpēc, ka tās ir attiecības, kurās mēs, ja viss labi izdodās, ar vienu cilvēku varam piedzīvot, vai ar dažiem cilvēkiem varam piedzīvot šo mīlestību, kas ir Kristu. Ne? Mēs viņu nevaram piedzīvot vēl nekur citur, bet varbūt jau varam, varbūt jau pie tā cilvēka, pie šī tā cilvēka, tur, šur, tur, vai ne? Bet tas mums māca, tā kā šo te, jā, tas mums māca arī pašiem būt kā Kristum, un redzēt šo Kristu otrajā cilvēkā. Un tā atnākšana tiešām ir tāda, ka viņi tāpēc arī tās skaistās dziesmas ir, ko mēs dziedam tur vasaras svētkos vai kā, ka tas gars piepilda zemi. Ka tas Kristus gars, viņš piepilda zemi. Un patiesībā visa realitāte kļūst Kristus, ja tā varētu sacīt. Vai ne? Un viņi no vienas puses ir šausmīgi fiziski, un no citas puses, protams, jā, tas ir tas lielais, teiksim, jautājums. Nu, vai tas tiešām nozīmē, ka arī tā matērija mainās? Vai tas tiešām kaut kas tāds, kas ir pilnīgi prātam neaptverams, vai tas Kristus jaunais ķermenis augšām celtais, vai tādā veidā arī viss tā matērija ir pārvērtusies, to es nezinu, tas man nav pieejams, es nesaprotu, kā tas var notikt. Bet no citas puses varbūt, tas ir kaut kāds, nu, tur halucinācija rādās, bet nu, jā. Varētu tā to teikt. Jā. Pauze? Višķīt izvokam kājas, padzeram tēju, kafiju un kaut kāds 15 minūtes vis 12, jā, tad mierīgi varam. Bet par svēto garu. Tēma vis tāda svešākā, vismazāk populārākā saistās bieži vien tikai ar vasaras svētkiem, un tad jau ātri vien tā tēma aiziet kaut kur otrajā plānā. Un tas ir, protams, interesanti, ka kaut kā tas ir tā izveidojies, ka jau lieldienas un Ziemassvētki, Kristus dzimšana un nāva un augšām celšanās, tomēr sapulcina diezgan daudz interesentus un cilvēkus, un tas ir tāds svētais gars, un tā, tas ir tāds ļoti abstrakts, it kā kaut kas nesaprotams, kaut gan īstenībā ir tieši pretēji. Un tas neparastais ir, ka pašā Bībelē Dieva gars ir ļoti prominentā lomā. Pašā sākumā tas ir ļoti saistīts ar pasauli, ar radību. Tiksim, rietumu baznīcā svētā gara teoloģija, svētais gars
nav tādā centrā. Arī saturiski tas ir viss grūtāk kaut kā aprakstītais, izsakāmais, paskaidrojamais punkts, vai ne? Arī ticības apliecībā es ticu uz Svēto Garu, viss punkts. Čau. Ja tomēr iepriekš bija runa par Dievu, un tur bija mazliet tā kā izvērstāk, vai ne? Tur visu valdītājs, debes zemes radītājs, Jēzus arī tur tā. Tomēr daudz maz izvērsta. Tad šeit ir vienkārši tā kā telegramā. Es ticu uz Svēto Garu, Svētais Gars, viss. Kas tas ir, ko tas nozīmē? Nīkais apliecībā, otrajā ticības apliecībā, nīkais ticības apliecībā tur ir mazliet vairāk. Tur ir rakstīts, mēs ticam uz Svēto Garu, kas dzīvu dara, kas no tēva un dēva iziet, kas ar tēvu un dēvu vienlīdz pielūdzams un godājums, kas caur praviešiem runājas. Nu, tas jau te ir mazliet vairāk. Pie tam nīkais ticības apliecība ir tā, kas arī vēlāk radīja diezgan lielu problēmu un arī šķelšanos baznīcā, kur 1054. Gadā sašķēlās baznīca rietumu daļā un austrumu daļā. Un pamatā, protams, līdzās visam citam, bet, nu, protams, vienmēr jau kaut kādu teoloģisku lietu arī var padarīt par pašu galveno, ka, proti, galvenā lieta esot bijusi, ka ir bijis tas lielais strīds, vai Svētais Gars iziet no tēva vai arī no dēva. Un Austrum baznīca palika pie viedokļa, ka Svētais Gars iziet tikai no tēva, bet Rietum baznīca teica, ne, bet arī no dēva. Un tāpēc mēs arī nikais apliecībā sakam, tātad, kas iziet no tēvu un dēvu, un kopā ar tēvu un dēvu pielūdzams un godājums. Un esam runāšu par to mazliet, bet tur svēpjās īstenībā ļoti, ļoti svarīga tāda lieta, kā mēs uztveram visu realitāti, jo tās ir tādas divas realitātes uztveres formas. Ja mēs skatāmies Bībelē, tad jau otrajā Bībeles pantā mēs redzam, ka Dieva gars vidinās virs ūdeņiem šis ruā, šis vējš, šī elpa, šī vētra. Mēs Dieva garu sastopam arī tālāk otrajā radīšanas stāstā, kur šis ruā tiek iedvests cilvēkam, šis Dieva gars tiek iedvests cilvēkam, kas radīs no zemes pīšļiem. Mēs redzam, ka šis gars ir ar daudzām, kā teikt, sejām. Mozus bija Dieva gara pilns, soģi, vecās derības soģi, bija gara Jahves, Dieva gara gars bija pār viņiem, vai ne? Pravieši bija šī apgarotie, Dieva gara apgarotie. Un citiem vārdiem mēs jūtam, ka tad, kad mēs sastāvamies šo Dieva garu, tad tas nav kaut kas, ka cilvēks būtu kaut kā ārkārtīgi tāds garīgs vai kā, bet tas ir tāda potence, tāds spēks, tāds, nu, tāds power, nu tā, ka tu esi gatavs kaut ko darīt, tu esi gatavs tur iet pretī kaut kādiem saviem pretiniekiem, tev ir iekšā flamme, teiksim tā, tev ir iekšā tas uguns, tev ir iekšā, tu saproti, ka tev tas ir jādara, tev tas ir jāsaka, tev tas ir... Tas ir tas gars, un teiksim, tur, kur mēs sakam, vai Dieva gars ir vai nav, nu tad lietās, kurās nav Dieva gars, nu tad viņas ir tāds sanīkušas, tāds panīkušas, tā kaut ko viņi tur dar, kaut ko tur viņi dar, kaut ko tur rušinās, kaut kā tur eksistē, tur tā kaut kā tā pasīva, ne? Bet kur ir tas ruā, nu tā ir tā uguns, tas ir tā, ka mēs kādreiz jūtam, ka tur tā flama ir, tas passion, tas, nu tas tā kaisla, teiksim, tā. Jesajas grāmatā, piemēram, ir vārdi, uz kuriem Jēzus atsaucās, ka Dieva gars ir uz viņu, vai ka viņš ir Dieva sūtīts, vai sudinātu nabagiem labo vēsti, vai ne, vai tur sasaistītos atlaist brīvībā un tamlīdzīgi, vai ne. Tas ir tas ruā, tas gars ir tas, kas ir tas praviešu gars vecajā derībā, un pravietis, atcerēsimies, ir cilvēks, nevis kurš pravieto, ka rīt būs saula un nesniks sniegs, bet pravietis ir cilvēks, kurš ir tā paškritiskā, kritiskā balss, kuras saka, nu, draugi, nu, šitā nevar.
Nu šitā neiet krastā. Nu tā kā jūs te darat, tā nedrīkst tā. Nu tad kaut ko mainiet, kaut ko dariet. Pravietiskā balss ir tāda, tā ir tā disidentiskā balss. Tā ir tā balss, kas sagrauj kaut kādas sistēmas, kas apšauba kaut kādas pašsaprotamas lietas. Un tāpēc arī baznīcā vienmēr ir bijusi tās divas balss. Tā priesteriskā balss un tā pravietiskā balss. Un tā priesteriskā līnija ir vienmēr darījusi tā, kā Dievs saka, tur taisījusi tā, šitā, tur upurēšanas rituāls un tamlīdzīgi, un viss tā smuk, un viss tur kārtīgi un smuk uztaisīts. Un tad nāk pravieši un saka, ko jūs te darat, viss tas ir galīgi garām, jums vajag visam savādāk, vai tad Dievs jums nesaka, ejiet tur pie nabagiem, tur ejiet pie tiem, kam ir grūti, jūs te uztaisījuši kaut kādu tur... Es tā mazliet pārspīlēju, bet vai jūs saprast, ka tās divas līdzvērtīgas līnijas, kas iet cauri visai Bībelei, tā praviešu līnija ar to ruā, ar to garu, un kādreiz, jā, tajā priesteriskajā līnijā šis gars kādreiz tā mazliet pat varbūt iztrūkst, vai ne? Un vēl, piemēram, Bībelei rakstīts, ka tad, tiksim, kad nāks tā mesiāniskā valstība, kad nāks tas pasaules piepildījums, tad ir teikts, ka Dievs mūsu sirdīs izlies jaunu garu un izliec garu pār visiem cilvēkiem un dēvu un meitas pravietos un vecie redzēs sapņus un pat zīdaiņi redzēs vīzijas, vai ne? Un viņš izlies arī garu pār visiem vergiem un verdzenēm un tā doma tāda, ka Dieva gars ir tas, kas nāk pie katra cilvēka, pie visiem cilvēkiem nav neviena cilvēka, kurš būtu šī gara apiets. Jaunajā derībā pie Jēzus stāsta mēs redzam, ka pirmo reizi Dieva gars parādās viņa kristībās, kā jau Guna teica, vai ne? Tā tad pie kristībām Jordānā, tā kā jaunā derība tiek rakstīta grieķu valodā, tad šeit tiek lietots vārds pneuma, kas ir nekatrā dzimtē, tātad šī pneuma, šis pneuma, bet līdzīgi tāpat kā tas ir tāpat tradīcija, vienkārši grieķiski pārtūkot, joprojām tas ir tas vējš, tas tā vētra, tā elpa, tā dvaša. Un Jēzus piedzīvo šo Dieva garu kā baru, balodi pār sevi nolaižamies, tad šis gars sūta Jēzu tuksnesī, kur viņš izskaidrojās ar visiem tiem kārdinājumiem un tādām katra cilvēka ego tādām mēnes pusēm un kārdinājumiem. Un tiksim, viņš izskaidrojās ar varu, ar vēlmi kaut ko iegūt, ar vēlmi būt tādam, kas cilvēkiem izpatīk, piemēram, prestīžs vai kaut kā tā status un tādas lietas. Tad, kad... Jēzus dzīves beigās Jāņa evaņģēlijā runā par to, kas notiks pēc tam, kad viņš vairs nebūs. Viņš saka, ka tā tad tiks sūtīts Dieva gars, svētais gars Jēzus draugiem, un viņš šo pneumu, šo garu sauc par mierinātāju, par aizstāvi, un uz šo garu tā tad ir apustuļiem Jēzus mācekļiem jāgaida. Un viņš vēl saka tā, ka ja viņš neiet, ja viņš nepazūd, ja viņš neaiziet, tad šis gars nevar nākt. Un tas ir mazliet pastāvo. Jūs jautājat, jo tas stāsts ir, ka kamēr Jēzus ir pieejams tikai dažiem, viņš nevar būt pieejams visiem. Tai forma ir jāmainās. Ka, ja no viena sākumā tas ir viena fiziska persona un caur viņu notiek tā pārmaiņa, tad kā šī pārmaiņa attiecās uz visiem, tad arī tā debesbraukšana ir, ka Jēzus ir pār visiem. Un šis gars ir tā tad izliec visos cilvēkos un nevis tikai dažos īpašos kaut kādos izredzētajos. Un tad, kad ir vasaras svētki, tad ir tā pieredze, ko piedzīvo Jēzus mācekļi, ka šis gars nāk kā vētra, kā uguns mēls, bet vienmēr tas ir kā. Tā ir kaut kāda, viņi kaut ko piedzīvo, ko pēc tam viņi var atstāstīt tikai ar kaut kādām līdzībām. Tas nav tā kā tur uguns aizdegtos viņiem mati, vai ne? Bet tā ir tāds līdzības. Viņi tikai tā var aprakstīt šo te notikumu. Un kas varbūt vēl ir svarīgi pie vasaras svētku notikumu, kas raksturo šo garu kā
tiksim, kvalitāti, ka Jēzus mācekļi sāk runāt tādā veidā, ka visi citi viņu saprot, it kā viņi runātu viņu dzimtajā valodā, tāpēc, ka tur ir sapulcējušies ebreji no dažādām diasporām, no dažādām vietām, kur viņu dzimtā valoda būtu nav ebreju valoda, bet viņi dzird, tā ir tāda spēja, un atkal tā ir ļoti mūsdienīga lieta, proti spēja sludināt evaņģēliju tādā valodā un tādos jēdzienos, ka cilvēkiem, kas to klausās, viņi sajūt, ka tas cilvēks ar tevi runā manos jēdzienos, manā domāšanā, manās kategorijās. Vai ne? Un patiesībā šī spēja ir ļoti unikāla, jo bez šīs spējas baznīca un mēs nevar pastāvēt. Jo, ja baznīca tikai runās savās kategorijās un savā valodā, un gribēs, lai šo valodu pārņem vispārējiem, un arī sāk domāt tādās kategorijās un runāt tādā valodā kā baznīca, nekas nenotiks. Tad būs viena valoda, viena runa, bet ar ko tā beidzās, to mēs labi zinām. Ja, tāpēc tas vasaras svētu notikums ir, ka tas Dievs dod spēju tev runāt tā, kā tevi saprot citi, it kā tu runāt, it kā tu būtu viens no viņiem, it kā tu runāt, it kā tu izpaustos tā, kā viņi to dzīvo. Protams, šī te gara atklāšanās vai gara pieredze ir saistīta ar dažādiem fenomeniem, daudziem, kas pa kuriem ir rakstīts jaunās derības, gan apustuļu grāmatā, gan teiksim, arī vēstulēs. Un šie par tiem fenomeniem mēs arī mazliet runāsim. Vēl viena lieta, kas saistās ar tādu Dieva gara darbību, ir saistīta ar cilvēku veselību. Ar cilvēku veselību un neapšaubāmi Dieva gara pieskaršanās cilvēkos viņus izmaina. Un pirmkārt jau šīs izmaiņas ir novērojamas ķermenī, novērojamas ārēji. Un mēs, piemēram, redzam, ka tas gan bija Jēzus dzīves laikā, kur viņš aicināja mācekļus lūgt par slimajiem un dziedināt slimos. Un arī saviem mācekļiem viņš teica, ka ir daudzi slimie jāsvaida reļu un jādara viņus vesels, jāizdzen no viņiem dēmoni, lai viņi runā jaunās mēlēs. Un beigās Jēkaba vēstulē ir tas norādījums, ka ja kāds jūs vidū ir slims, tad sasauciet draudz vecajos vai viņu par jums, par viņu lūdzu un sveitī viņus ar eļu. Un ka tā lūkšana palīdzēs slimajam un kungs viņus uzcels. Starp citu, pie tās vēstules Jēkaba vēstulē interesanta lieta ir, ka pie šī norādījuma ir sacīts, ka arī tiem, viņi tiek teiks, tad izsūdziet citam savus grēkus. Un tas ir viens moments, ka tas vēstules autors nesaka, ka lai tie slimie izsūdz grēkus. Nu, kā mēs tā domājam, nu tad viņiem tad grēki jāizsūdz, un tad nu, viņi būs veseli vai kaut kā tā. Bet viņi tas tie vecajiem teica, ka viņiem ir tie grēki jāizsūdz. Ne? Ka viņiem ir jāizsūdz šie grēki, un tad viņi kļūst spējīgi patiesībā vispār kā dziedināt. Un tas ir tas interesantais, ko savukārt apustils Pāvils, ja es nemaldos, tad vienā no vēstulē korintiešiem, viņš saka, ka tai Korintas draudzē, viņš saka, jūsu vidū ir daudzi panīkuši un vājie un slimie un daži jau pat ir miruši. Un to viņš saka saistībā ar to, kādā veidā šī draudze izturās pret nabagiem, pret vergiem, pret kaut kādiem cilvēkiem, kuri ir tādā marginālā pozīcijā. Un patiesībā šeit runa par to, ka kaut kāda sistēma var kļūt slima, disfunkcionāla. Un ja tu esi šajā sistēmā iekšā, ja tu esi viņas daļa šīs te disfunkcionālās sistēmas iekšpusē, tad tu vienkārši var arī saslimt. Tad tev var pārņemt kaut kādas psihosomātiskas slimības vai kas. Un tas jau nav nekas mūsdienās, jau mēs to labi zinām. Vai ne? Ja tu tur esi kaut kādā
sistēmā iekšā, kas tev tur izsūts, kas par tevi tur izturās nevērīgi, kur tu netiec atzīts, kur tev nepasaka paldies, nu tu ātri vien izdegsi, tev ātri vien tev kaut kas tur notiks ar tevi, saslimsi ar kaut ko, kaut kādas kaitas piemetīsies, un tas kaut kādā ziņā ir šeit. Tā vēstule Jēkabiem, Jēkab vēstule patiesībā viņam pasaka, tas nav kaut kāds tāds norādījums, man liekas, nu tagad, o, iet viens slimais, vai ne, skriesim pie viņa klāt, nopirksim eļu veikalā, sveitīsim viņa ar eļu, un tad viņš kļūs vesels, vai ne. Tas nav, tas ir stāsts par tiem slimajiem, kurus mēs paši esam slimus padarījuši. Tas ir stāsts par tiem, kurus mēs kā sistēma esam padarījuši slimus, ka mēs esam atbildīgi par viņiem, ka mums ir tas jāmaina, mums ir jāizsūdz grēki, un mums ir viņus jāsveitī. Jo sveitīt ar eļu nenozīmē, ka mēs viņiem iedodam kaut kādu tabletu, vai vienkārši viņus, nezinu, apsvakam ar eļu, un tagad tas brīnum līdzeklis. Bet sveitīt nozīmē, ka mēs viņus padaram vērtīgus. Kādu svētīt nozīmē sacīt, tu man esi visdārgākais, tu man esi visvērtīgākais, es tevi apskauju, tu priekš manis esi svētība. Un te tas moments ir, ka runa ir par to, kā mēs šos cilvēkus, kurus citi atstum vai citi kaut kur nostum malā, kā mēs viņus padaram savās acīs cienījamas. Un tā svētība ir, tas ir tas stāsts, ja kāds jūs starpā ir nevesels vai slims, mums jāskatās, kurš te tāds ir un kāpēc viņš tāds ir, kāpēc ir tā, jo tas iemesls jau nav tajā cilvēkā, bet tajā vidē, kur viņš atrodas. Nu, katrā ziņā ir tā, ka es te beziet novirzījos, bet stāsts ir par to, ka nav nekāds noslēpums, ka šādai svētīšanai, aizlūgumiem, šiem te Dieva gara redzamajiem rīkiem, arī dažādajām roku uzlikšanām, pieņemsim, ir saistība ar to, ka tiek sasniegts iespējami kaut kāda arī cilvēka stāvokļa uzlabošanās. Izskaidrojumi tam, es domāju, nav. Un, protams, ne jau visi slimie, par kuriem aizlūdz un kuriem uzliek rokas un kurus sveitī, tā vai citādi viņi teiksim, izveseļojās. Tajā pašā Lurdā, cik es zinu, ir tikai dokumentēti 70 izvesļošanās gadījumi, neskatoties uz tiem daudziem tūkstošiem, kas tur kaut ko it kā piedzīvo. Tas, ka tas ir iespējams, es to varu apliecināt arī no savas pieredzes. Kad biju bērns, tad man bija uzmetušās kaut kādas nevāgas, tur, nezinu, pumpas uz rokām. Tur gāja pie tādiem ārstiem, pie citādiem ārstiem. Tie tur mēģināja kaut ko tur dedzināt, vēl tur kaut ko darīt. Bet, zin, kā skolā jau baigi nēr, kā tur tā roka izskatās. Un tā es labi atceros, bija 8 gadi. Braukā ar saliekamo riteni tur, pa kauncēm jau tur. Un tas vecais tēvs tirgoja puķis, es tur viņam palīdzēju bišķīt. Viņš man rublu deva pa dienu, vai kvaši. Un tur kaut kāda veca standiņa tāda sēž. Un viņi kaut kā tā paskatās, ierauga man to roku. Viņi saka, viņi paņem, nogriež pusi ābolu, nosmērē, nekārši to roku ar to ābolu, viņi saka, lai es aproku, tāds viņas vidū. Nu, labi, nu, bērnam viņi saka, es to daru, viņi paņem to ābolu, brauc ar to saliekamo riteni tur, kur tagad spica, apmēram, tajā vietā, tur bija, nē, tur, kur ne spica, bet tur pie tiem bastāls kapiem bija tāda pļava toreiz, skatos, tieši taciņu foršu. Izrāk bedrīta kāja, aprakto ābolu, pusābolu, aizbrauc prom. Es divām nedēļām visu pazudu. Vienkārši nekad vairs neatgriezās. Nav izskaidrojumi, ne mazāko, nekādi. Savā vakā es domāju, tur ļaunu spēku varbūt man kaut kā ietekmējušo vai kaut ko tā. Tagad es nē, tas vienkārši ir kaut kas neizskaidrojums. Vienkārši tā. Tā tas notiek, man liekas, ka viņi tur kaut ko kādu lūkšanu noskaitījuši šķiet, kaut kas man tāds atmiņā stāv. Nu, vienmēr sakot, notiek tādas interesantas lietas, vai ne, kur arī, piemēram, darbojoties arī slimnīcas vidē, kādreiz man tas ir jāfiksē, ka, nu, jā, protams, tas viss ir relatīvs, bet, nu, ir uzkrītoši brīži, kad pēc kaut kādas šādas
nu, garīgas intervences, tā teikt, kristības vai kāda aizvolguma vai kādas svētīšanas, nu, notiek pārmaiņas. Vai tās ir saistītas ar to vai ar kaut ko citu, bet ir. Bet tu vari to tā kā nofiksēt. No citas puses arī ir savādāk. Piemēram, cilvēks, kurš šeit pie mums arī ir bijis Nikvās kopā ar Andreju Sebertu, toreiz mums mācīja genogrammas semināru Nikvās saslim ar vēzi, pēc tam nākamajā gadā, un viņš tiešām darīja visu iespējamo. Viņš gan medicīniski visu iespējamo, gan devās tur pie tādiem dzirdniekiem vai tādiem, vai tur dzēra tādu ūdeni no tādas svētā avotu, viss tur pat beigās uz Brazīliju aizbrauc, tur kaut kādā harizmā draudzē viņam kāds kaut ko bija apsolījis. Tas neko nemainīja, bet no citas puses, tad, kad viņš padevās un ļāvās tam, kas ar viņu notiek, pašās beigās, piemēram, viņš piedzīvoja, un to man ir vienkārši stāstīts, tas arī ir rakstīts vienā grāmatā, līdz ar to es arī to varu jums stāstīt, viņš piedzīvoja tādu milzīgu izlīgumu savā ģimenē pirms savas nāves un aiziešanas, tādu, nu, arī brīnums savā veidā, tāds izlīgums, nu, kas arī tiem palicējiem nozīmē ļoti daudz, un tas iegravējās, un nu, tā. Jā, tik daudz par šo te fenomenu, kas arī agrīnajā baznīcā bija šīs dziedināšanas, un ka teiksim, viņu apustuļi uzvika rokas un dziedināja, un tur tas viss tā notika, un tā. Piemēram, vēl viena lieta ir tāds fenomens kā mēlēs runāšana, vai glosovalvība, kas arī šī agrīnajā kristietībā bija izplatīta parādība un tā, ka proti svētais gars kaut kā dieva gars liek cilvēkam sākt runāt valodā, ko viņš nekad nav mācījies un ko viņš pats arī nevar saprast. Un tas ir tā ir tāda valoda, nu, kas ir tā kā, nezinu, kad mēs bijām bērni, pirms mēs iemācījāmies savu valodu, mēs kaut ko verbalējām, vai ne, katrs tur droši vien tur kaut ko verbalējām, tur kaut ko... Nu, nezinu, neatceros, vai mēs paši sapratām, kas tas bija vai kas, bet mēs katrs esam šajā valodā runājuši, pirms mēs mūsu iemācījāmies savus pirmos vārdus teikt. Un tad es atceros, ka bērnībā, piemēram, es nevienu svešu valodu nezināju, bet man ļoti patika, nu, mūzika, tiksim, kaut kādas dziesmas, un es atceros tur, pirmās kaut kāds kasets dabūja tur Bonnie M, vai ne, tad tur kaut ko viņi tur dziedā, es neko nesaprotu, vai ne, bet man baigi gribās dziedāt līdz, un es arī kaut kādā, nu, es nezinu, ne anglis, nevienu vārdu, es jau kaut ko tur verbalēju, vai ne, un es tāpēc domāju, kas tā pa valodu, kas tas ir tāds, vai ne, ko tu tur dziedi, pa ko vispār tur ir runa, tur. Bet, nu jā, tas, tā, nezinu, tur joks, ne joks, bet katrā ziņā, nu, kaut kāda valoda, kas nāk no tādiem dziļākiem taviem slāņiem, no kaut kādas zemapziņas, vai ne, tāpat kā tiem zīdaiņiem, ka viņiem ir kaut kāda tā verbalēšanas valoda, ko viņi, kā viņi sazinās, un kā viņi pasaka, ko viņi grib, un beigās varbūt arī savā starpā sazinās. Un svarīgi ir uzsvērt, ka, piemēram, šo fenomenu Pāvils par to runā, apustulis Pāvils, viņš arī tā, nu, novērtē, un tieši viņš to tā kā nestājās tam pretī no vienas puses, bet viņš arī iesaka, teiksim, vairāk lūgt pie sevis šajā valodā, un ka vai ir kāds, kas arī var, teiksim, runāt, nu, kā viņš saka, labāk 5 sakarīgi vārdi nekā 1000 vārdi šajā mēlēs jārunā. Un starp citu, viņš todaļ pēc tam saka, raksta par to mīlestību, vai ne, ka tieši mīlestība ir tā, kas ir tā galvenā vērtība, nevis šie te fenomeni, nevis šie te kaut kādas ārējās šīs te izpausmes. Katrā ziņā agrīnā baznīca apzinās, ka līdzās kaut kādiem praktiskiem, saprātīgiem fenomeniem, kā mīlestības darbi, kā teiksim, lūkšanas racionālā veidā pastāv, jā, kaut kādi šādi fenomeni. Un pats svarīgākais ir starp šiem fenomeniem visiem radīt, zinām, balans, zinām, līdzsver. Neaizrauties ar viņiem, neskriet viņiem līdzi un nepadarīt viņus par tādiem tā kā bezmaz vai
lakmus papīriem, ja tu nerunā mēlēs, tad tu vispār nevar pie mums būt, vai ne? Kā tas ir kādās brīvbaznīcās, varbūt vismaz es tā esmu dzirdējis un tā. Nu, tie ir tādi daži fenomeni. Bet ja mēs runājam par Svēto Garu, par to, kas tad ir šis ruā un šī pneuma, tad viena interesanta lieta ir, ka Jēzus ir definējis, ka Dievs ir gars. Dievs ir gars. Un ja Dievs ir gars, tas nozīmē, ka gars ir kaut kas, ko tu nevari uz ilgstošu laiku kaut kur iesprostot, kaut kur ielikt, kaut kādās grāmatās, kaut kādā templī, kaut kādā struktūrā vai sistēmā. Viņš saka, ja kas grib, ja tiem, kas grib pielūgt Dievu, tad viņiem tas ir jādara garā un patiesībā. Tātad no kaut kādas autenticitātes, no kaut kāda dvēseles pamata, no kaut kāda esības dziļuma. Un piemēram, Nikodēmam Jēzus saka, gars pūš, kur grib. Vai ne? Tu dzirdi viņu pūšam, bet tu nezini, no kurienes viņš nāk vai uz kurien viņš iet. Tu nevari viņu kontrolēt, tu nevari viņu kaut kā, teiksim, padarīt sev derīgu. Tu nevari viņu domesticēt, tu nevari viņu tā kā pieradināt, tu nevari viņu piejaucēt šo garu. Jo viņš nav formula, viņš nav koncepts, tu nevari Dievu pārvaldīt, tu nevari Dievu pārvaldīt. Un tieši tāpēc arī, ka mēs lasām, ka šīs agrīnās draudzes veidojās un Pāvils tur mēģina kaut kādu kārtību kādreiz viņās ievest, tad mēs redzam, ka tajā sākotnējā fāzē, kamēr vēl baznīca nav tāda savām struktūrām, skaidrām dievkalpojuma kārtībām, kamēr tur vēl nav nekādi kanoni, kamēr tur vēl nav nekādas ticības apliecības. Pāvils ļoti skopi faktiski mēģina to kaut kādas tādas vadlīnijas. Viņš, nu, kā sākāds teologs, viņa tās vadlīnijas ir tādas, nu, tikai tik daudz, vai nebūtu pilnīgs ārprāts, vai ne? Nu, vai tā, nu, vai nebūtu pilnīgs haoss, ka tur vienkārši tur viss, tur neko nesaprot vairs neviens, vai ne? Viņš tā, nu, bišķīt tā, ļoti, ļoti piesardzīgi. Viņš tam garam tā kā ļauj darboties. Nu, tas ir apmēram līdzīgi, kā piemēram, lūk, kādreiz jūs atnākiet svētdienā 11. Uz baznīcu, un tagad pirmās dziesmas vietā iznāk mācītājs un saka, nu, ko te jūs te darat, vai ne? Uz dievkalpojumu esiet atnākuši, nu, ko te jūs gribat? Nu, tad, kas ir tagad? Nu, ko vai mēs daram? Nu, ko jūs dziedam vai ko? Nu, radam to visu, vai ne? Ļaujam, vai tas gars rada? Jo mums jau viss ir priekšā uzrakstīts, mēs jau vienmēr zinām, ka dievkalpojums ir tāds, zin, kā kādreiz tu automātiski pat saku un pat aizmirst, vai ne? Kā vienreiz man balss aizvūza kaut kā, vai kas man tur bija, un tagad kolēģis, esam kolēģim sit, vai viņš turpina, bet viņš aizdomājies, viņš nezina, kur mēs esam, viņš nezina, kas jāturpina, vai ne, jo prāts aizklīdz. Bet dievkalpojums jau ir radies no tā kaut kāda sākotnējā, ka cilvēks sanāca kopā bez maz vai viņiem bija ļoti varbūt tādas, nu, dažas varbūt vadlīnijas, nu, kas mums te mielasts kaut kāds vajadzīgs, vēl kaut kas. Un tad kaut kas rodās, un kādreiz arī tā spontanitātē jāļaujās, un mums jāatcerās, ka gars, kādreiz tas, nezinu, tas īstums tieši parādās tajā, ka mēs izejam no tām robežām, kurās mēs ļoti sevi turam. Jo tas gars ir dzīves, un Jēzus saka, kur, nevis Jēzus, bet Pāvils saka, ka kur tā kunga gars, tur ir brīvība. Un tikai pēc tam baznīcā jau 4. 5. Gadsimtā ienāca tā struktūras, ienāca tā kārtība, tā institūcija, un tas jau viss ļoti labi un normāli, jo bez tā jau nevar. Un katra vieta, kas sākumā ir tāda haotiska un tāda kustīga un elastīga, tā pārvēršās zināmā tādā struktūrā. Tāpēc faktiski var teikt tā, ka negarīgs ir tas, kas ir tikai pievērsts kaut kādām nemainīgām, ierastām, neapšaubāmām lietām, kas negarīgi, tramvajs ir negarīgs. Viņš vienkārši brauc pa to savu maršrutu, vai ne? Nekas viņi nespēja novirzīt no ceļa. Un tad, kad viņi kaut kas novirz no ceļa, tad viņš ir beigts, jo viņš nevar braukt, viņam nav iespēja. Jā, viņš sev tādu uztaisīts, piedošanu, nabāk traumai, bet,
bet tas ir, vai ne? Bet garīgs ir spējīgs mainīties, garīgs ir spējīgs mainīt trajektoriju, garīgs ir spējīgs doties tajā virzienā, šitā virzienā, mainīt savus mērķus, mainīt savus gūtnes un tā. Un tāpēc tas ir tāds, tad jāatcerās, ka tas to nozīmē, teiksim, garīgs vai negarīgs, ka tevī ir šis gars, kas tevī nopūšās, kas nāk tev palīgā. Tā kā runa ir par svēto garu, tad runa bieži vien arī ir par to, ka Pāvils sauc visus kristiešus par svētiem, jo viņus ir vada svētais gars, un šis svētums gan nav nekāda morāliska kategorija, kas ir, ko ir svarīgi atcerēties, jo svētums nav viena no mūsu attīstības līnijām, piemēram, cilvēks var būt morāliski ļoti zemā attīstības pakāpē, bet tepat laikā viņš izpaužās kā cilvēks, kurš ir acīmredzami ticīgs un acīmredzami garīgs cilvēks ar kādām mistiskām pieredzēm. Tāpēc patiesībā, ja mēs runājam par svētajiem, tad viņi visi lielā mērā diezgan komiski, tāpēc ka šie svētie visbiežāk nav cilvēki, kuru, kā vai pasaka, viņi kādreiz arī var nebūt kaut kādā veidā vienlīdz attīstīt visās sfērās un tieksim, garīgums nebūt nenozīmē, ka cilvēks ir automātiski inteliģents un emocionāli atvērts vai ētisks kaut kā ļoti, nu, ļoti augsts stāvošs. Un tāpat laikā arī ir cilvēki, kas nav reliģiski, vai ne, kas nav, kuriem nav tas dots, kuriem nav tā pieeja, kuriem nav tā reliģiskā dzirde, vai ne, un līdz ar to ar šiem cilvēkiem ir pēc tam savādāk jākomunicē. Bet visi cilvēki, kuri patiesībā ir kristīgi cilvēki, viņi ir svēti, jo viņus vada svētais gars. Un tas svētums nav viņu morālajās kategorijās, bet kaut kādā daudz tādā dziļākā veidā. Tad vēl droši vien ir jāpiemin tas, ka visa šīs gara izpausmes, kā tāds spontanitāte, kā tāds kaut kādas fenomeni vai cits kaut kas. Lielajās konfesijās Rietumu baznīcā ar to vienmēr bijusi sava veida problēma. Un tas ir saistīts patiešām ar to, ko es jau minēju, ka Jaustrumu baznīca uzskatīja, ka gars iziet no tēva, un tas nozīmē, ka gars ir lielāks nekā Jēzus, nekā baznīca, nekā Bībele. Viņš iziet tikai no tēva, no Dieva. Austrumu baznīca nesastaistīja svēto garu tieši ar Kristu. Tā bija tā atšķirība. Tā bija tā izjūta, ka gars ir tāds pretvējš arī baznīcā, arī tajā kristietības ietvarā, ka Kristus atklāsme, ka gara atklāsme, viņa patiešām pūš, kur tā grib. Un tāpēc, piemēram, eksistē daudzas Austrumu baznīcas ikonas, kur mēs redzam attēlot ne tikai kristiešu svētos vai kādas vecās derības praviešas, bet, piemēram, arī agrīnās Grieķijas filozofus, kā tādus ceļa rādītājus pie Jēzus. Un tur ir tā atšķirība, ka Rietumu baznīca sasaistīja šo svētā gara darbību ar Jēzus personu, sasaistīja līdz ar to svētā gara darbību, tā kā baznīca ir tas, ko Jēzus ir veidojis, tad ar baznīcu, ar baznīcas mācību. Tiksim, ja katoļu baznīca vairāk sasaistīja svēto garu, tiksim, ar kaut kādu baznīcas hierarhiju, un, piemēram, nu, un tas arī tas, nu, vienkārši pilnīgi normāli, vai ne, kā tas ir tā, ka, nu, tad, piemēram, tad mācītāji, garīdznieki, priesteri,
ir vairāk svētā gara pilni cilvēki nekā visi pārējie. No tā arī izriet visas pārējās lietas, ko mēs piedzīvojam, ka, nu, piemēram, nu, teiksim tā, nu, jūs gribat iesvētīt māju, vai ne? Piemēram, kur jūs ejat? Pie mācītāja. Ja? Skaidrs. Kāpēc? Jo viņam ir vairāk svētā gara. Viņš labāk iesvētīs māju. Viņš neiet pie, nezinu, kaut kur. Skatieties, o, jūs frizieris, vai ne? Viņam, vai viņš iesvēt jūs māju? Nu, kāpēc viņš nevarētu iesvētīt? Viņš varētu iesvētīt, vai ne? Bet tā ir tā domāšana. Tā ir tā domāšana, kas nav. Nu, es, viņa, protams, ir, teiksim, protestanta baznīcā, viņa ir vairāk pagriezusies tādā nozīmē, ka tas garīdznieks ir tāds, tā ir kompetents, vai ne? Nu, taisnība ir, vai ne? Es droši vien to izdarīšu kaut kādā ziņā profesionālāk nekā frizieris. Viņš nezinās, ko darīt, kur iet, kas tagad notiek. Tāpat kā es nemācēšu no šiem acnūries, ja man sākušu viest kādiem uz matas, vai ne? Es domāju, tas viss beigsies spēdīgi, vai ne? Bet tā doma ir tāda, ka piemēram, protestanta baznīca sasaistīšos svētā gara darbību ļoti ar rakstiem, ar svētajiem rakstiem, ka proti tikai raksti ir tas, kas, kurā tas svētais gars dveš, kurā mēs to Dievu darbību varam. Un tas ir radījis to, ko tas ir radījis, un tādā ziņā, protams, ka lūk šīs te visas tādas ārpus ietvar pieredzes Rietumu baznīcā nav varējušas visnotaļ komfortabli justies, jo, nu, piemēram, tajā pašā protestanta tradīcijā vienmēr ir tas uzsvers uz to ārējo vārdu, ka, proti, lūk, Dieva ārējais vārds, teiksim, ko mēs varam izlasīt, ko mēs varam pasludināt, ir tas svarīgākais, bet tas iekšējais, tas teiksim, ka Dievs tevī var kaut ko runāt, ka tas Dieva vārds var tevī skanēt, nevis Bībeles vārds, bet kaut kas daudz var būt cits. Ja tas ir vienmēr licies tāds ļoti, ļoti tāds aizdomīgs, vai ne? Piemēram, jūs varbūt smiesieties, bet viens no iebildumiem par kristīgo meditāciju, ko es pats savā mausīm dzirdēju, bija apmēram tāds, vai ne? Kad, ko jūs darīt kristīgā meditācijā? Jūs klusējiet. Tā tad jūs nerunājiet, vai ne? Tas ir skaidrs. Bet Dievvārds ir vārds. Tātad vārds ir jārunā. Vārds ir kaut kas ir jāstāst. Līdz ar to meditācija ir pret Dievu vārdu. Jo jūs nerunājat šajā meditācijā, vai ne? Nu tā mēs varam tur uztaisīt kaut kādu dīvainu tādu argumentāciju. Bet tajā pat laikā es domāju, ka tā problēma pastāv. Un tā problēma pastāv tādā ziņā, ka jā, mums kādreiz ir grūti tā pieņemt un iedomāties, ka svētais gars var būt arī kaut kas tāds, kas ir plašāks par to pamatu, par to celtni, kurā mēs viņu esam saredzējuši un ielikuši. Cita starpā tieši varbūt tā Austrum baznīca izjūta par svēto garu ir daudz palīdzošāka, piemēram, mūsdienās kaut kādā starpreliģiju dialogā, vai ne, kur mēs varam apzināties, ka tā realitāte ir tik liela, ka viņu nevar ietvert līdz galam neviena baznīca un varbūt arī pat neviena reliģija. Un tieši šī te pieeja, ka svētais gars nāk no tēva, var palīdzēt mums iedomāties un redzēt, ka arī daudzās praksēs, kas nāk no citām tradīcijām, varbūt pat citām reliģijām, ir klāt kāds Dieva nodoms, Dieva gars, ka gars darbojās arī ārpus baznīcas kā tādas institūcijas, vai ne? Un kādreiz atklājot svētā gara darbošanos ārpus baznīcas, var atklāt to, kā svētais gars var darboties kā reiz tieši baznīcā. Un tas ir tas interesantais, ka šīs divas tādie skata punkti ir bijuši vienmēr līdzās cauri visai kristietības vēsturei, un var jau arī būt tā, ka tāda, nu, teiksim, tās baznīcas nevar, protams, apvienoties struktūrāri, bet viņas var sākt saprast viens otra domas, viens otra virzienus un patiešām varbūt kaut kā viens otru papildināt. Ja mēs skatāmies uz baznīcu, es ticu uz baznīcu, tad ļoti īsi varbūt noslēgsim šodien, tad
tad es domāju, viena lieta, ko es gribētu jums arī parādīt, ir, ka baznīca ir spriedze starp mēs un es. Un lai jūs labāk izjūst, kas ir baznīca, man jums ir viens uzdevums, proti, baznīca ir tas, ko mēs tagad mēģināsim izdarīt. Nostājieties, Guna ziņš to te, vai ne? Bet nostājieties te visi kaut kā tā līdzās viens otram, un katrs paņemiet vienu šito te koku, katrs vienu koku, un es arī paņemšu vienu koku. O, esmu precīzi paņēmis tik, cik mēs esam. Vūk, gara vadība. Jūs tikai paņēmi čupu. Stāp citu, interesanti, bet, ka es biju mācītājs Daugavpilī, tad tur bija maz cilvēku pie Dievgalda. Nu, parasti bija kā 30 cilvēku baznīcā, un kaut kādu patsmit nāca pie Dievgalda. Un te es ievēroju, ka, vai kā es to nedarītu, vienmēr vienkārši paņemot ar savu čupu obvašu no trauciņu, es paņēmu tieši tik daudz, cik nāca pie Dievgalda. Ļoti bieži to tā konstatēju. Tā, jādara tas, ka jums jānostājās viens otram līdzās šī koka garumā. Ā, man maz nevajag. Bet nav, gars man nevada tomēr. Anam, es tik daudz nevajag. Nē, vajag. Un tad vienkārši pielieciet pirkstu šitā te, un tad kā rota roka pie tā pirksta. Un tā izlīdzinieties. Aha. Aredz. Divi pa daudz tomēr. Nē, tev vajag. Nu, va. Jā. Nu, lūk. Un stāsti par to, kā mēs esam, katram ir, mums jāpievērš uzmanība ļoti katram, būs papīra arī var kāpt, jāpievērš uzmanība ir otram vistuvākajām, un tomēr mēs nedrīkstam pazaudēt to veselumu, kas mēs esam kā viss kopā. Un mēs tagad mēģināsim vienkārši iet, un jums tad, un tad, nu, tad jākuriģē, nu, vai jūs ne pa tā, ne pa to, vai neizjūgtas stāsts. Nu, bet neņem tikai pirkstu. Lūk. Jā. Nu, re, pirmā šķelšanās. Mēs varam iet arī ātrā. O. Tā ir. Nenogāžam kameru. Jā, bet jūs ievērojat, ka stāsts nav tik daudz par to, kur mēs ejam, kā par to, kā mēs ejam. Un vai mēs jūtam viens otru, un vai mēs visaik paturam fokusā to veselumu. Un principā tā arī ir. Tas arī ir stāsts par baznīcu, mums tā domāju. Paldies! Jo es domāju, jā, es tagad to Bībeles vietu tagad neuzsīšu, bet ir būtībā tas galvenais Bībeles teksts, kas runā par baznīcu no pirmās vēstules korintiešiem 12. Nodaļas, kur tiek rakstīts, kur Pāvils raksta par šo Kristus miesu, par to, ka jums ir daudz un dažādas dāvanas, un ka katra no viņām ir, viņa nav pakārtot viens otram, viņa katra ir ļoti vērtīga, katra ir atsevišķa. Un patiesībā šī dažādība veido vienu organismu, un tā organisma noslēpums slēpjās tieši tā vajākās ķēdes oceklī, tajā vajākajā punktā, vai tas vajākais netiek izstumts, vai tas vajākais netiek kaut kā pazemināts, pakārtots,
tās organizācijas, ne organizācijas, bet tas baznīcas stiprums vēpjās tieši tajā, ka katrs ir loceklis. Katrs ir loceklis. Un arī mēs redzam, piemēram, jaunajā derībā divus tādus veidus, kā baznīca top, un viņi top no apakšas. Tas ir viens tāds veids, līdzvērtīgs tam otram veidam, kur baznīca top no augšas. Piemēram, mēs vienās Pāvila vēstulēs redzam šo no apakšas tapušo baznīcu, un arī mēs redzam jau baznīcu, kurā tur parādās kaut kāda amata, kaut kādas pozīcijas, kur pamazām kaut kāda kompetence iet kopā atsevišķos kaut kādos baznīcas amatpersonās, un to jau mēs arī redzam. Tad tas ir tas, teiksim, baznīcas būtība, baznīcas struktūra, kur mēs to varam redzēt, ka ne visiem ir visas dāvanas, ne visiem ir vienādas dāvanas, bet, kas man šķiet ļoti svarīgs moments, ka gars var dot jebkuru dāvanu jebkuram. Proti, ka nav tāda kritērija, ka mēs varētu pasacīt, lūk, tāpēc, ka tu esi, nezinu, piedara citai tautībai, tu nevari darīt šo darbu. Tev nav draudzē šī dāvana. Dievs neizvēlās dāvanas ne pēc tautības, ne pēc dzimuma, ne pēc kaut kādām citām tavu statusu. Vai. Un to nozīmē arī šie Pāvila vārdi, kuri viņš saka, ka Kristu viss ir kā viens, tur nav ne vīrieti, vīrieši, ne sievietes, ne berga, ne brīvā, ne jūda, ne grieķa. Līdz ar to Pāvils šeit min kritērijas, kuri nedrīkst būt par pamatu, vai pateikt, ka uz kādu no šiem cilvēkiem kādas gara dāvanas neatiecās. Un tie galvenie vispār mūsu klasifikācijas, kā mēs klasificējam cilvēkus, kas tiešām pamatā ir tā doma, ka Dievs var jebkurā kalpošanā, jebkurā kaut kādā amatā, jebkurā kaut kādā kompetencē. Viņš var aicināt jebkuru, un arī katrs cilvēks var saņemt, var teiksim, apgūt šo kompetenci. Kas, protams, priekš manis tas nozīmē, ka tiešām, teiksim, te ir runa par kaut kādu ļoti lielu līdzvērtību un tā ļoti lielu tādu horizontalitāti baznīcā. Par ko, piemēram, gan katoļa baznīca, gan pirms luterāņu, protestāņu baznīca runājas par šo vispārējo priesterību, ka viss ir priesteri. Un tad, kad daudz teologu raksta par to, kāda ir tā nākotnes baznīca, man liekas, es vairs to kaut kur minējis, vai ne, ka tā noteikti būs baznīca, kurā nebūs vairs tik skaidrs kā tagad, kurš ir priesteris. Tas nebūs tik ļoti skaidrs, jo tagad ir absolūti skaidrs. Un patiesību sakot, vai arī mēs esam luterāņu baznīca, mēs arī atrodamies tajā pašā problemātikā, jo pamatā visas svarīgākās lietas ir deliģētas noteiktai kārtai mācītājiem, vai ne, pamatā. Tā tas ir. Ļoti maz ir uzdevuma lietas, parastās ir saistītas ar kaut kādām piepalīdzēšanām, tur kaut kādām tur tādām zemākām tehniskām lietām, ko dar citu cilvēku, vai ne. Tā tas ir iegājies un šķiet pilnīgi pašsaprotam visiem, ka lūk, mācītājiem ir jādara tas, nu beigās arī jā, viņiem par to maksā augu un tāpēc arī viņiem tas ir jādara. Bet pēc savas būtības tas ierobežo šo gara darbību, tāpēc ka spēja viens otram piedot grēku, spēja dzirdēt, spēja sniegt garīgu aprūpi, spēja beigās arī, teiksim, dziedināt, vai ne, spēja liecināt. Un daudzas citas tādas dāvanas, kuras mēs arī atrodam jaunajā derībā, viņas nav nekur rakstīts, ka ir rezervēts tikai kādiem īpaši izglītotiem, īpašas prasmes apgūšiem, pieredzi apgūšiem cilvēkiem. Un šur un tur jau mēs to redzam. Piemēram, genogrammas seminārs, tie, kas jūs esat bijuši šeit pie mums, jūs to redziet, ka tas ir viens pasākums, kurā mācītājs nebūt nedominē. Taisn otrādi. Viņš ir, protams, joprojām arī dievkalpojumā tur saka uzrunu, kas man šķiet ir gan izvēl vienīgais izdomā, kuras dziesmas dziedāsim, bet pamatā tas ir viena norise, kurā tie, kā teikt, profesionāļi, nav saistīti ar kaut kādu tādu baznīcu samatu. Mazajās grupās katrs cilvēks, kuram ir kaut kāda pieredze,
mazo grupu vadīšanā vai, teiksim, netiesājošā klausīšanā vai vienkārši kaut kādu sakarīgu cilvēku var būt šie grupu vadītāji. Dievkalpojumā arī jebkurš no mums var pasniegt cits citam svēto vakarēdienu, jebkurš no mums var cits citu svētīt, jebkurš var no mums cits citam piedot grēkus. Pie tam mēs esam arī praktizējuši tādu interesantu lietu, ka pat konsekrācijas vārdus mēs sakām visu kopā. Parasti tas nu ir, to tad tikai mācītājs dara. Un atceros pēc viena genogrammas semināra, kur mēs pirmo reizi to bijām darījuši, aizgāju, man bija pēc tam dievkalpojums kontemplatīvais sestdienas vakarā baznīcā, un tam man ienāca tāda spontānā ideja. Es teicu, ņemiet līdz tās lapiņas, kas jums ir, arī pie vakarēdiena, un visi kopā, teiksim, tos konsekrācijas vārdus, jo vakarēdienas nav viena cilvēka teātris, mēs esam kopā. Mācītājs nav namatēvs, Kristus ir namatēvs, vai ne? Tajā ziņā mēs esam līdzvērtīgi, un vakarēdienas ir ne tikai tas ēdiens, bet arī tā kopība, arī tas brīnums svēpjās nevis tajā, ka tā maize pa kaut ko pārvēršās, bet tas brīnums svēpjās tajā, ka mēs esam kopā, ka mēs esam Dieva aicināti, un ka šī kopība kaut ko pie mums rada, kaut ko pie mums dara. Un tāpēc tā vispārējā priesterība, kas jau tika kā tāds jēdziens radīts jau sen, jau, protams, apostols Pēters par to rakstīja, ka mēs visi esam ķēnišķīgi priesteri, jāatzīmē, ka pēdējos 2000 gadus tas nekur nav tā visiem dominējoši kļuvis skaidrs, nu kā tad baznīca var darboties kā vispārējās priesterības baznīca. Un tagad arī nav skaidrs, nu man mazākā priekšstata nav, kā tas var darboties, bet man izjūta ir tāda, ka ja mēs nokļūt laika mašīnā un pēc 100 gadiem piepieši pamostos šeit un redzētu, kāda ir baznīca un draudze. Es domāju, mēs tur redzētu daudz ko tādu, kas būtu daudz citādāks, vai ne? Jo tas fokus, tā kompetence izdalās. Jo redzēt, tas svētais gars, viņš ir katrā cilvēkā, viņš multiplicējās katrā cilvēkā. Un tas padara mūs nevis vienādākus, bet tas padara mūs katrs ar kādu noteiktu kompetenci, un tas nozīmē, ka vairs nebūs cilvēki, kuri būs sagrābušies visas kompetences vai 80% kompetenci. Tas nozīmē, ka tas būs tāds, jā, mazliet tā kā fantazēja, bet varbūt tāds tīklojums, kur mēs to varēsim redzēt. Un tad pašās beigās vēl viena lieta. Mēs ticam uz svēto sadraudzi, un tie no jums, kas atcerās, jau mani sacīto kaut kur baznīcā, ka proti ir divi veidi, kā mēs varam to saprast, kas tā ir tā svētā sadraudze. Un tas pirmais veids ir, ka mēs saprotam, ka kristietība nekad nevar pastāvēt kā individu reliģija, ka tas ir kaut kas man, un es tad pats tur kaut kādu savu garīgumu piekopju. Kristietība vienmēr saistīta ar kaut kādiem manu līdzās esošiem cilvēkiem. Nevelti Jēzus saka, kur divi vai trīs sapulcējušies manā vārdā, tikai nu, tur es esmu viņu vidū. Arī Jēzum bija cilvēki viņam līdzās, tuvāki cilvēki, tālāki cilvēki. Nu, mēs varam redzēt evaņģīlijos, ka te varētu būt runa par apustulu Jāni, kurš bija viņam mīļais māceklis, kurš guvēja pie viņa krūts, un to pašu Mariju Magdalēnu, kas bija viņa labākā draudzene. Arī viņam bija vajadzīgi kādi cilvēki līdzās, ar kuriem viņš varēja runāt lietas, ar kuriem citiem nevarēja runāt. Tāpat arī viņš sūta mācekļus pa divi. Viņš izsūta mācekļus pa divi. Arī Pāvils misijas ceļojumos nedodās viens pats, bet vienmēr ņem līdz kādu savus draugus – Barnabu, Apolu, Marku, Timoteju. Un tāpēc viens tas skatījums varētu būt tāds, ka tā svētā sadraudze ir katram cilvēkam nepieciešams otrs cilvēks, kāds dvēseles draugs, kurš viņu pavada viņa garīgajā ceļā. Un šis dvēseles draugs var būt tavs tuvinieks, tavs vīrs vai tavs sieva, tas var tā būt, bet var tā arī nebūt draugs, kurš tevi saprot, kurš ar tevi runā atklāti, godīgi, kurš tevi atspoguļo, kuru tu atspoguļo, kurš ir tā kā tavs tāds līdzgaitnieks, tāds supervizors, vai es nezinu, kā mēs viņu varētu nosaukt vēl.
Un, teiksim, pat ir tāds viedoklis, ka bez šāda tava dvēseles drauga, bez šādas svētā tev līdzās, tu nemaz nevari pats kaut kā jēgpilni attīstīties un jēgpilni pastāvēt ticībā, ja tev nav šāds te dvēseles draugs. Un, ja tas ir tā, tad, protams, ir skaidrs, ka te nav runa par kaut kādu mācītāju vai priesteri vai kaut kādu īpašu tam angažētu cilvēku, vai ne? Jo tā problēma ir tāda, ka, ja tu, piemēram, atnāc pie kāda mācītāja uz grēksūdzi, tad visticamākais tu viņam kaut ko stāstīsi, nevis viņš tev. Un nav tā bijis neka. Tu aizēji katoļu baznīcā uz grēksūdzi pie tās būdiņas, tur es nekad tās bijis neiedomās no filmām. Tu tur viņam saki, jā, cik tu, ko tik es neesmu darījis. Un tad viņš tev tur sāk stāstīt, ko tik viņš tur nav darījis. Vai? Nu, tā nenotiek parasti, vai tas ir kā vienmirziena tas pasākums. Bet grēka piedošana tomēr nav vienmirziena pasākuma. Tas vienmēr ir kaut kāds tāds divmirziena pasākums. Un tā svētā sadraudze patiesībā nozīmē, un ja viņi ir iekļuvusi tajā ticības apliecībā, tad runa patiešām ir par to jautājumu, kas priekš manis ir tie cilvēki dzīvē, kas ir bijušie svētie, kas ir mani mainījuši, kas ir mani bijušie dvēseles draugi, vai man tagad tāds ir šāds svētais man līdzās. Jo tas ir kaut kas ļoti, ļoti svarīgs. Vai arī, piemēram, ir tas otrs princips, trīs un vairāk. Kur divi vai trīs, tas ir viens, un trīs un vairāk. Un tam pamatu mēs rodam tajā pašā apustuļu darba grāmatā, kur tā draudze, kad viņi nodibinājās, tiksim, pēc vasaras svētkiem, viņi pulcējās pa mājām, mazās grupās, vauza maizi, svinēja, priecājās, bez kādiem priesteriem, bez kādiem mācītājiem, bez kādām kārtībām. Tas vienkārši notika tā pats no sevis kaut kā ļoti dabiski. Un tās ir šīs mazās grupas, tās ir šīs nelielās cilvēku kopienas, kurās faktiski var būt arī lielā mērā kristietība izdzīvo. Viņi, protams, izdzīvo caur tiem lieliem strāvojumiem, caur lielajām baznīcām un konfesijām, bet šādas mazās draudzes, viņas veidojās bieži vien spontāni arī tagad. Piemēram, tu aizbrauc uz kaut kādu pasākumu, kaut kādu semināru, tur notiek kaut kāda miedarbība ar cilvēkiem, tur izveidojas kaut kāda kopība. Kaut kāda kopiena. Pēc tam viņi pazūda viss. Tā bija tikai uz trim dienām vai uz četrām dienām. Varbūt uz ilgākām dienām vaik, vai ne? Tev, piemēram, izveidojās kaut kādu kontaktu ar kādu cilvēku, ar kur tu esi kopā kaut kādu iemeslu dēļ. Un tad tas kontakts pazūda, un tas vairāk nav. Bet tur ir bijusi kaut kāda draudze, tur ir bijusi kaut kāda mazā tāda kopiena. Un tas, man liekas, ir tas veids, kā tā kristietība vienmēr ir spējusi caur šīm attiecībām viņa vienmēr ir spējusi akumulēt visas citas problemātikas, negācijas, visu to, kas tajā vēsturē ir bijis, jo vienmēr izdzīvo tajās mazās attiecībās, mazajās kopienās, mazajās grupās un tā. Labi, paldies jums par uzmanību, es domāju, ar to es arī beigšu, pūksteni sevi pāri vieniem. Pārējais paliek dievziņā. Jā. Kāds ir jūsu kopsavilkums, jūsu, teiksim, pārpalikums no tā visa kaut kas? Vai jums ir skaidrāk, kas ir ticības apliecība? Tas ir labi. Cerams, ka tagad, ka jūs viņu skaitīsiet, jūs skaitīsiet viņu mazliet ar tādu vairāk no sirds. Kas ir galvenais, es domāju, pie ticības apliecības, jo mēs viņu parasti skaitām visnotaļ automātiski.